Aiziet. Jūs esat kopā ar radiostaciju Funky Town. Funky Town. Yeah. Super. Paldies, jau uzreiz. Tāds skats. Tur kāds dzirdēja. Yeah. Tie ir mūsējie. Paldies. Jā, tas ir ierakstīts Funky Town. Tie ir pilnībā visi cilvēki, kas ir ap mums un Funky Town, jā, kopā bļauj. Dzird to? Džeki, mēs varam, es domāju, sākt ar aplausiem reāli to, ka mēs vispār sanācām beidzot. To, ka mēs esam dzīvi. Visi, jā. Aplaus. 3, 2, 1, aplaus. Super, paldies. Es tad varu iepazīstināt jūs vispār. Kas vispār te notiek, dargie klausītāji un skatītāji? Kas pa balagānu, jā. Jā, vispār tas ir pirmais Funky Town studio podcasts gada izskaņās. Un izrunāsim un sapratīsim, apspriedīsim, kāds šīs gads bija. Viņš bija diezgan piesātināti interesants. Visādiem notikumiem interesantiem un ļoti interesantiem. Bet, jā, mani sauc Ģita, jeb Funky DJ Elegant, un, teiksim tā, Funky Town idejas autors un tā message, uz kurien mēs bīdamies. Bet, draugi, bez šiem cilvēkiem, kas ir man labajā un kreisajā pusē, nekas baigi arī tālu nebīdītos tālāk. Sākšu ar savu labo roku, reāli labo roku. Viss kā vajag. Roberts, DJ Cīmis, kompanions, jā. Ja ne viņš, es domāju, lietas bīdītos, super mega lēni, vai varbūt pat neizietu tik plaši, jā. Tāpēc piesaki sevi, ko tu dari Funky Townā un... Ko es daru, es atnāku un, jā, es strādāju. Pa lielam, jā, ja Nikita ir vairāk vispār idejas tāds aizsācējs. Pa lielam, jā, aizsācējs, jo es nezinu, vai daudz zina, Funky Towns tā kā eksistēja vispār arī pirms septembra. Ja manuprāt, septembris bija tas laiks, kad mēs sākām tā riktīgi, tā ik pa brīdim kaut kur parādījās un īsti nebija skaidrs, kas tad tas līdz jā, kad cilvēki bija pa lielam tādā neziņā, it kā, jā, kaut kas ir, tad atkal nav, tā posts mēnesī un tā tālāk. Un pa lielam mēs kopā ar Funky Town strādājam no janvāra. No janvāra mēs arī iziesim cauri vispār caur katru visam mēnesi, gadam, un jūs sapratīsiet vispār, kā viss var vispār no idejas, no kaut kāda tāda šāviena gaisā, cipa šādi būs. Un līdz kam tas ir nonācis. Jā. Bet pa lielam, jā, Funky Townā es vairāk daru tādus tā kā melnos darbus, varbūt, nezinu, kā to nosaukt pareizāk. Ne melnos, tā kā netīrus, bet tādus, kas ir aizkadrā vairāk. Jā, tādas formalitātes visas un vairāk uz tādām lietām. Jā, to, ko varbūt visi neredz, bet bez tava darba nekustētos viss tik... varbūt ne to, ka pareizi, bet loģiski un paredzami vispār, jā, ja mums kāda ideja parādās, mēs saprotam, tad Roberts visu saliek pa Excelim, es saprotu, kā to Exceli noformēt. Kā tam ir jāizskatās. Jā. Es tāpat viņu noformēju. Bet, idejas, ka tev ir ideja, jā. Un, palielam, jā, kā jebkurā vai biznesā vai ideja, to jāsaprot, vispār to ir jēga darīt. Protams, lietas, ko mēs darām, lai vienkārši paši sev piepildītu, bet vai ir jēga tam visam tērēt. Un davai, šī gada galvenais. Jā, un šī gada galvenā frāze ir, kad mums ir kaut kāda diskusija. Ko tu redzi? Viņš grib vārdu vienkārši. Tūlīt Kāda ir gada frāze? Tu vēlies pateikt, vai tu nezini? Es zinu. No. Vai tas jūs piepilda? Jā. Ja gadījumā ir kāda ideja un vēl kaut kas, ja tas tiek piepilda, tad davai mācam. Jā, dari to. Ok, labi, paldies. Ko? Mūsu arī... Kreisā roka. Kreisā un vispār arī cilvēks, kura darbus jūs esat 100% redzējuši, ja jūs sekojat Funky Townā. Viņš arī Kreils. Un vēl Kreils. Jā. Ticamāk, jūs viņa vizuālos un patiešām darbu ieguldīto milzīgo esat redzējuši, bet nezināt, kā šīs cilvēks izskatās. Tad, lūdzu, Edvards, pastāsti, ko tu dari Funky Townā? Jā, čau, mani sauc Edvards. Un, kā viņa Kita teica, es taisu visu to tehnisko pusi. Montēju, filmēju. Jā. Arī palielam tā kā Cīmis visu to, ko neredz cilvēki. Bet tomēr ir sadalīts pa darbiem. Jā, to atbildi par visu vizuālo. Redz, gatavo. Jā. Tieši tā, kad viņi varbūt neredz kādu premjerā sēdī. Pateic, ka tas video matēdās.
Jā. Visus podkastus, visus kaut kādus producēšanas lifehackus un visu pārējo Edvards palīdz gan filmēt, gan montēt. Jā, numur 1 pozīcija ir montāža, jā, tomēr, un tad arī filmēšana un kaut kas laikam vēl bija. Ko tu vēl dari? Kas ir tava ikdienā? Es taisu mūziku vēl. Es mūziku. Viss ir ap muzonu. Iepazīstini, jo cilvēki varbūt tevi ir redzējuši vai storijos, vai arī tavas nav vietas, gan jau redzējuši, bet daudzi nezin viņus. Ir tā, ka Funkytown jau vispār ir ar mūziku saistīts, ja? Lielākoties mūzika. Fakti. Es tā kā ar Funkytown esmu saistīts kā montētājs, filmētājs, viss tas video, bet es arī ikdienā taisu mūziku. Vismaz taisu, jo agrāk man ir grupa, kur esmu ar savu čomu, es taisu mūziku, brīvais stils. Visās platformās? Visās platformās. Jā, Spotify un tā. Spotify, visur, kaut kur vēl laikam ir. Visur, pilnībā visur. Es te ielikšu. Jā, droši. Vispār es domāju, ka šo tomēr podcastu mēs sataisīsim nedaudz vizualizētu, jo būs gan jau kaut kādi aizkadri, kurus, vajag parādīt. Tāpēc, es domāju, niknēm un vispārējais būs. Tā kā mēs runāsim šajā podkastā tomēr par gadu, šo gadu, tad kāds šis gads bija jums, Džeki? Man jāsaka. Jums viņš daļai līdzīgs līdz konkrētajam mēnesim. Diezgan līdzīgs, jā, tāds pārmaiņu pilns un salīdzinoši smags, es teiktu. Es nezinu, rēķini, ka tagad ir decembris, pusgadu atpakaļ. Mēs vēl skolā sēdējām, mācījāmies, pabeidzām 12. klasi, visa pārvākšanās, pārcelšanās. Tāds, jā. Ja tagad paņemtu un satiktu sevi janvārī un izstāstītu visu, kas par šo gadu ir noticis, viņš vispār ar atvērtu muti skatītos un viņš būtu šokā tagad, cik ātri un cik daudz pārmaiņas, bet tas ir normāli un tam, manuprāt, visi iet dzīvē cauri. Jā, noteikti. Kopumā neliekas tāds, nav tā sajūta, bet es nezinu, kad vispār pēdējo reizi tāda sajūta bijis, kad tāds beidzas gads un liekas, tagad superīgi. Tāds gads beidzās un uz nākamo pulēm. Tāda sajūta ir. Jā, tāda sajūta, ka forši, forši, ka noslēgsies šīs etapas un vienkārši sāksies jauns gads, bet tāda sajūta, tā kā mums ir iesācies tomēr Funkytowns un jau, daudzi projekti vai daudzi mērķi ir tā kā iesākti, viņi vēl ir ceļā un īsti nevar zināt, visu tā kā šo es noslēdzu un tā kā jaunajā gadā sākšu ar jaunajiem. Un ir tāda sajūta, ka kruta, to jauno gadu vajag. Vismaz zini kaut kādā tādā klikšķa morālajā pārslēgšanās etapā. Bet jā, ok. Zigos tikko sapratu, ir pirmais gads, kad mums vairs nebūs janvārī, kad mēs aizējam uz skolu, rakstam datumu un liekam četrnieki, mēs vairs nejauksim. Bet tagad Excelī var sajaukt. Jā, ir liels datums. Tas gan. Vai dokumentos, jā, ir līgums gatavo. Palējām, jā. Jāsanāk, jums abiem jūs noslēdzāt un pabeidzāt skolu. Pārvākšanās uz Rīgu vispār abiem. Paliela man ir tas pats, kas cīmēm, ko viņš pateica. Līdzīgi, jā. Līdzīgi. Universitāte. Man nebija universitāte, man bija, es pat nesāku. Bija jautri, man patika riktīgi. Cik dienas tu aizgāji? Man liekas 2 nedēļas. 2 nedēļas, un tad tu saprati, ko? Kad tas nav mans. Es vēl tagad atceros to dienu, tagad tas bija tas moments, kad tu universitātē sēdi, tur auditorijā, man liekas, ap 150 cilvēkiem, tur nav gaisa, visi sasvīduši, nav ko elpot, sēdi, klausies lekciju. Es atnāku šeit uz studiju, es redzu Nikita ar Edvardu šortos. Viņi ir tā kā nevis YouTube šortos, man uzreiz YouTube šortos. Bet tā kā apģērbā. Sēž šortos tikai otrā pusē live roomam, un tā kā viņi ir uzlikuši podcastu, mēs testējām šo road pulti. Viņi vienkārši smējās un gaismu pirmo reizi. Gaismu pirmo reizi no augšas pielikām. Es vienkārši atnāku. Viņi ir riktīgi smaidīgi un rēc par kaut ko. Cīms izbasījies. Un es esmu izbasījies, es esmu nosēdējis +3 grādu auditorijā. Un tad es sapratu, ka jā, viņi ir dzīvē laimīgi, viņas tas piepilda, un es sapratu, ka man jāiet tāds pats ceļš. Jā, un tā arī sanāca. Jā, tev arī likās, ka tu varēsi paralēli savienot. Jā, man likās tas jaunības maksimālisms joprojām, kad es varēšu apvienot universitāti, pa brīvdienām dīdžujošanu, un tad man vēl būs laiks atnākt uz studiju, visu kaut ko padarīt, to laiks vēl privātajā dzīvē. Man gadu atpakaļ tā bija, kad es arī pieņēmu to lēmumu. Kad es aizgāju no darba, es sapratu, Pirms gada tikai aizgāju? Sanāk, es ar 1. decembrī
aizgāju. Nu, to bišķi man decembris bija kā reiz tur privātie pasākumi, vēl kaut kas DJings, un tad tā kā es jau sāku gatavot platformu, ka visu ar janvārim, nu, tā kā uz 100%. Tāpēc tas bija, mēs kaut kad arī bijām runājuši, ka, nu, ja jūti, ka tas tevi, nu, patiešām nepiepilda, vai, nu, tev nav deksmes, nu, jā, ir kaut kāda nākotnes tāda perspektīva, bet, nu, tu vienkārši nededz par to. Tad, nu, laikam tomēr var būt aizdomājis, vai tas ir patiešām tavs. Un arī viens ir vidam un vispār ir tāds moto, tā, ka, ja tu kaut ko dari un kaut ko iesāc, tad tev jāiet uz to, ka tu kļūsti par labāko tajā laukā. Vienkārši bija tā, kad es sēdēju tajā auditorijā un es redzēju, nu, reāli, piņasim, čalīs, aizgāju uz IT, kurš programmēja, un tā kā es vienkārši iedomājos sevi darba intervijā, vai arī sevi kā priekšnieku atnāk tas čels, un tā kā es pat kā pretendents teiktu, un tā kā ņem viņu, tā kā viņu tas piepilda, var redzēt, ka viņam ir deksme to darīt, un tā kā tas nav mans. Nu jā, arī tā. Jā. Tu uzreiz neaizgāju uz universitāti. Nē, es jau sen pārvācās uz Ziepniekā. Var teikt, jā? Nē, nevar visas atradīs. Nē, es saku. Ziepniekā. Nē, vienkārši Edvards tāds. Es pārvācos uz Rīgu, visu forši. Jā, ok, kur tu dzīvosi? Ziepniekalnā mēs tādi, nu, tu varēji arī no Dobeles braukt. Kā tā? Kāpēc Ziepniekalnā? Nu, gan jau bija labs variants. Jā. Nu, skolā tuvu, ja? Jā, draudzenē skola. Draudzenē skola. Universitāte. Nu, centrs jau arī tas pats palien tikpat tuvu, bet centrs dārgāk. Tas gan, jā. Nu jā, tas laikam šeit un tagad vajadzēja nosacīt. Tur jau bija tā, ka mēs meklējām, mēs atradām kādu, 3 dienas pirms mēs braucām skatīties. Tas bija pēdējā mirklī. Nebija citu variantu. Visi izlēmām aizbraukt. Nu super. Nē, nu galvenais, ka tomēr tika spērts šīs solis arī. Pirmā tāda lielā pārvākšanās. Tomēr arī tāds. Jā, zikā, ka tu pamet to vecāku liksdiņu un vienkārši pats tāds savs. Zikā nebija, man pat nebija tāds pārējais posms, man nelikās tāds viss. Tāpēc, ka tu bieži varbūt arī Dobelē tomēr parādies. Jā, nu kas džeki ir no Dobeles. Viņi ne tikai no vienas pilsētas, arī no vienas klases. Bija made it out of hood. Jūs bērnu dārzā arī maši kopā gājāt? Es negāju vispār bērnu dārzā. Pagaid, mēs jau aizējām, ka tik dziļi bērnībā. Nē, es tā, ziniet. Tik dziļi bērnībā, nē. Tā mēs dzīvām kopā blakus. Mums sajauc, šitajā studijā. Nē, kāpēc es šos pointus pielieku, jo tomēr, kad mēs iesim cauri gadam, jūs sapratīsiet, ka nu ne visi vienkārši tāpat. Jā, tāpēc tā. Bet jā, bērndārs, tu gāji bērndārs. Es gāju. Es negāju. Man teica, nopirka 6 gados kvadrciklu. Braukājot pa lauku sēt apkārt, man liekas, foršākais. Es, protams, arī kokā viņu ieliku un es skriec viņam pakaļ, kad viņš viens pats brauc, bet jā, es negāju bērndārs. Tāpat kā universitātē. Jā. Varbūt man sēns sakal kvadrciklu nopirkt. Lielāku. Nē, nu krūta. Es domāju, ka varam pieķerties un vispār saprast, kāds tad šīs gads bija. Reāli pa mēnešiem. Nevis pat kopumā, jo viss mainījās pa mēnešiem, dažkārt pa nedēļām un dažkārt vispār pa dienām. Tāpēc var sākt ar janvāri. Nu, es jau minēju iepriekš, es 23. gadā 1. decembrī es aizgāju no darba un visi sapratu, ka es nevaru paralēli apvienot darbu, teiksim tādu, standartu, tur no 9 līdz 5, un paralēli būvēt un attīstīt studiju. Tas īsti nav iespējams, jo vēl ir ģimene, bērni un vispār nekādīgi. Un visā 1. decembrī es tāds, ok, šobrīd pa decembrī vēl pastrādāšu vēl kaut kas, un tad ar jaunā gadu maksimāli arī ķeršos klāt. Tikmēr es jau sapratu to, un es jau pasūtīju dizainu, jo es jau sen gribēju, lai ir tā vizuālā identitāte. Un sāku vienkārši ar tuvākajiem, kas bija. Man tāds moto un tā vīzija, to, ka, ja tu kaut ko gribi uzsākt, tev nevienmēr uzreiz vajag tā kā zelta kalnus, tā man vajag tikai šo. Paskaties, kas tev ir blakus, un sāc ar to. Ja, un tāpēc es aptuveni sapratu to struktūru, un es sapratu, ka gribu uz Funky Town bāzes izņemot DJingu, to, ko es pats pasniedzu, tur, piemēram, individuālās nodarbības vai meistarklases. Es zināju, ka gribu palaist mūzikas producēšanu, jo tas īsti nav mums Latvijā varbūt tik ļoti super attīstīts. Un jau no pagājušā gada septembra vai oktobra bija pievienojies Makrē. Jā. Un mēs jau sākām diskutēt, ok, tad pieķersimies, un tad arī bija viņam dots uzdevums, lai viņš aptuveni saraksta tās tēmas vispār, kā tas izskatītos, ko viņš būtu gatavs ar ko dalīties un tā.
Un tad ar Robertu, kā mēs ar tevi vienojāmies? Es tevi vienkārši pasaucu vai... Bija tā, ka es pirmo reizi biju pagājušajā gadu vasarā, kad uz latgalīšu rap koncertu, kad mēs uz Rēzekni. Tu arī brauc uz Rēzekni pagājušajā gadā. Jā, tad bija mēmākais sets toreiz, jā. Un pēc tam, jā, tur jautā, bet, kas notika Rēzeknē, tas paliek Rēzeknē. Tā bija vispār pirmā reize. Tad, man liekas, par rudeni varbūt 1-2 reizes ir saskrējies. Saskrējāmies te. Yeah. No sērijas, kad beidz spēlēt DJ setu, piebrauc ciemos, jo palām es Rīgā biju tikai pa brīvdienām un braukāju visu laiku uz DJ setiem. Tad varbūt kādu reizi pieskrēju. Tad mēs, man liekas, kaut kā vienkārši runājām, tu sāki stāstīt, un man bija tāds, davai. Jo pa lielam es arī meklēju telpu, jo sapratu, ja es nāku 100% uz Rīgu dzīvot, pēc tā, kas pabeidz 12. klasi, un tā kā mājās turēt visus atskaņotājus, taisīt vēl vienu studijas tehniku priekšproducēšanas. Sanāk, Funky Townam šogad bija vasarā, jūnijā 2 gadi vispār telpām, tad, kad es viņas paņēmu. Un viņas bija vienkārši kā telpas, kuras varētu trenēties, gatavoties pasākumiem, darboties. Ar laiku pievienojās grupa Latgalīšu Reps, mani kompanjoni, mana grupa, kuras esmu DJs. Un Džeki arī tur gāja rakstīt, taisīt beatus, taisīt demo, vispār arī telpa. Un no paša sākuma arī liku tādu vīziju, ka kaut kādīgi apkopot šeit krūtus talantīgus cilvēkus, ar kuriem ir pa ceļam un kuri vienkārši telpa, kur radīt kaut ko jaunu, muzikālu un tā. Līdz kam tas un kā attīstīsies uz to brīdi īsti nebija skaidrs, bet kaut kas jātaisa. Un tāpēc viss arī sākās dabiski. No sākuma pievienojas Džeki. No Latgalīšu repa, tad mēs satikāmies ar Robertu. Viņš saprata, krūtu. Es kādreiz tur pēc gada pabeigšu skolu, un visticamāk, laikam braukšu uz Rīgu vēl kaut kas, bet, vajadzīga jau šobrīd telpa, kur padarboties. Tāpat arī Makrē meklē telpas, studijas telpas, kur var vienkārši atnākt no mājām un tomēr pastrādāt, atslēgties un nofokusēties uz darba. Un tā tas arī dabiski pamazām sāka salikties. Tāpēc biju es, tu un Makrē, ar kuriem mēs satikāmies janvārī, 7. janvārī. 7. bija? Kaut kas tāds, janvāra 1. vai... Tas bija 7. Man prātā vienmēr ir 7. bet... Man liekas, bija 9. vai 12. Jā, tūlīt es pat man liekas, tas bija janvārs. Man ar tā liekas. Edurn, tas ļoti interesanti. Jā. Sapulce Funky Town 9. 9. janvārī. Visi atgriezās no jaunā gada svinēšanas. Mēs jau ielikām datumu. Norījušies Rosolijā, kā tagad. Ja mēs arī pēc svētkiem tikai bišķi ar atelpu un jaungada atkal sāksies. Jā, un jau tad es visiem, es sapratu, ka vajag apkopot kaut kādas idejas un domas, un es saliku prezentāciju un vispār to vīziju uz šo gadu. Atceries, kāda viņa bija? Jā, violeta. Tad bija vēl tas iepriekšējais logo, man liekas. Vēl vecais logo. Bija vēl vecais logo. Bija vecais logo? Jā. Ielēc tagad. Piu. Jā. Patīk, ka visi parāda. Bet tev arī visur būs jāielikt. Labi. Vecais logo, jā. Un tad bija tā sapulce, kur mēs sapratām par to vīziju. Janvārī, man liekas, baiga aktivitāte nekā cita nebija. Tie galvenie no punktiem, kas bija janvārī producēšanas kurs, tad bija mērķis uz šo gadu. Jā, izveidot producēšanas kursu kopā ar Makrē. Tad bija studijas noma, kā telpas. Es tevi arī biju piesaistījis saistībā ar studijas un tehnikas nomu. Jo man bija iepirkta jau tehnika, kuru vajadzētu vienkārši darboties. Sapratu, ka es ar to baigi negribu ņemties un lūdzu. Tagad es ar to negribēšu ņemties. Mums visauk. Jā. Bet tad vispār no paša sākuma Roberts tika piesaistīts, ka cilvēks, kas darbotos ar tehnikas nomu, tur skaņa, tur, piemēram, tie vinilātskaņotāji, kontrolieri un vispārējais. Un veidotu konektus starp cilvēkiem, un tā es tā kā to visu organizētu. Bet vispār šāda vīzija. Sapratīsiet, kad mēs nonāksim līdz februārim, tad sapratīsim, kā viss mainījās. Bet tad jau tu gribēji sev atsevišķi telpas. Nosacīti. Jā. Gribēju. Es gribēju vienkārši, lai ir telpa, kas pilnīgi bija domāts laikam tikai live rooms.
vai arī Purple Rooms, un kad pa lielam bija tā doma tāda, ka man ir vienkārši studijas setups, kur man arī stāv DJ tehnika, jo mājās to visu turēt aizņem daudz vietas, un arī uz 4. stāvu visu laiku nest. Jā. Šeit ir kā 3. nav baigā starpība, bet ir starpība. Tāpēc, Vismaz šeit ir pa tēmai viss. Jā, pa tēmai viss. Atnāc, tu esi atslēdzies no pilnībā visa, un tu vienkārši strādā. Jā, un arī viens no mērķa punktiem bija, tur bija meistarklases. Jau tad sapratu, ka gribu filmēt podkastus. Gribu veidot kaut kā attīstīt. Kā tagad. Jā, tad janvāra sākumā tā bija vēl tikai kā rindiņa prezentācija. Bet izņemot tas, vēl bija punkts par papildus telpām. Jo pat decembrī un reāli oktobris, decembris jau sapratu to kapacitāti, ka tā telpa vispār, ja, piemēram, maksimāli iet uz pasniegšanu un, piemēram, arī taisīt meistarklases, nezinu, pat DJinga vai producēšanā, ļoti maz laika paliek vispār studijas nomai. Tāpēc, bet labi, 25 kvadrātmetri. Come on. Bet tu atceries, kad mēs sēdējām jau, kad viss bija, studija attīstījās un tur skaņas paneļi. Aizmugurējā siena, viņa bija piekrauta. Tur bija dēļi, tur bija pilns. Pat iedomājies tagad tā visa, labi, puse no tās tehnikas, kas mums stāv tagad nosacīt noliktavā, vienkārši tajā telpās salikta. Un plus vēl būvniecības materiāli. Dēļi, vēl kaut kas. Zāģis. Nebija kur citur. Nofočēsim to plauktu un parādīsim to telpu. Nē, ir bildes no tā, kā tur bija izskatījās. Te būs bilde. Kā Purple Rooms izskatījās vispār janvārī. Vispār janvārī mums vēl bija pirmā talka. Viņu pa talku varētu saukt. Atceries, tā, ka bijām tas bija 2. vai 3. piegājiens remontā. Es pa piegājieniem. Pirmais bija, kad es iebraucu. Tas bija pirmais, kurā es biju. Jā, tas bija fine. Jā, tas bija janvārī. Skaņas paneļus, likām televizoru, kuru Makrē noziedoja. Jā, Makrē, paldies par televizoru. Šeit arī jāpiebilst, par ko minēju iepriekš, viss ļoti dabiski salikās nosacīti, ka tu gribēji, nezinu, labi, papildus telpos, līdz tam vēl tiksim, cilvēkus līdzdomātājus līdzās. Ļoti salikās. Roberts parādījās arī, grib kaut ko darīt, daram, Makarē. Ok, man vajag telpas, bet taisam kursu, davai, kaut ko maucam. Un katrs sāka arī pienest ne tikai savas zināšanas vai gribēšanu, bet arī PVN, kaut kādu. Jā. Opa, super. Mums čekarējas viens vārds. Bet tas ir konteksts, man liekas, bet labi, tas nosūr. Connection. Bet, katrs tad sāka pienest arī kaut kādu mantisko. Piemēram, Makrē nopirka sev jaunu televizoru, bet veco atveda mums uz studiju. Wow, ok, forši. Kaut kas atveda šo, kaut kas to, kaut ko mēs dapirkām, kaut ko vienkārši paņēmām un uzbūvējām paši kā skaņas paneļus. Visu, ko var redzēt Purple Roomā, tas viss ir pat sataisīts pašu rokām. Vienīgais labi Paralons, bet Paralona vienalga bija cilvēki, kas atdeva. Taisīja remontu, man vairāk nevajag. Kas atdeva? Padod sveicienus. Ervīns. Šautauts Ervīnam. Jā, Ervīns, bet Ervīns atdeva jau šim. Jau viņš, kad mēs iepriekšējā nebija? Iepriekšējā tur Ivo draugs. Ok. Iedeva tos violetos, tāpēc. Šautauts Ivo draugam. Tas violetais Paralons arī vispār iedeva to vīziju krāsā, jā. Jo pirms tam, labi, telpas bija pelēkas, vēl kaut kas, bija paneļi, bet viņi bija melni, viņi nebija pat apšūti vēl. Un, tas, kad nopirku to Paralonu, nevis nopirku, bet man atdeva, ok, tur, viņš bija melns un violetas tāds. Laikam viss būs violets. Un tā arī izleca nosaukums, tā ir telpai Purple Room. Bet tas, ko tu teici vispār tā kā kopumā, kā points pieņemsim manā dzīvē, ir tā kā, kad viss vienkārši salikās un paši tie cilvēki atnāca. Man arī pieņemsim, kad es izdomāju, ka es gribu mācīties DJot. Man nebija tā, ka man bija uzreiz plāns. Es izmācīšos DJ skolā, es kļūšu par DJ, es producēšu mūziku, spēlēšu festivālos. Es gribētu iemācīties priekš sevis. Man tas patika, es joprojām to mīlu darīt, tāpēc parādās iespēja spēlēt pasākumos, un tagad bez mazliet tu pilnu laiku dzīvot var to un darīt. Un tā kā Funky Towns vienkārši arī atnāca. Un tā kā nebija plānos tā, ka es pārvācos uz Rīgu, es sāku biznesu, sāku darīt to, bet tas vienkārši atnāca dabiski.
Kaut kā matā dzīvē es arī pamanīju jau, kad reflektēju vienkārši, kad ir tā, ka viss atnāk dabiski un saliekas kopā. Tā kā nav pat īsti jāpiedomā. Ja es tagad dzīvē daru, bet man ir kaut kāds lielais mērķis, līdz kuram es gribu aiziet, bet kaut kā tie visi mazie mērķīši, viņi paši atnāk, un pa lielam to, ko es saku, jā, man nav bijis tā, ka ir vilšanās no tā. Tāpēc, ka tu dari tomēr un to, kas tev patīk, un tas, kas tevi piepilda, bet... Gada frāze. Jā, bet man liekas, tas ir tas points, tev ir jādeg par to. Jā, tas gan. Un tad tu neskaiti to laiku, vai varbūt vēl, ka tu vienkārši dari, un ieguldot pietiekami daudz darba, man liekas, viss arī saslēdzas. Tas ir tāpat, kā tu nopelnīji pa dzīvi kaut ko, vai nē? Ja tev viss saslēdzās pareizā laikā, tev atnāca pareizie cilvēki, nezinu, izdevās tas, tas ir tikai no darba. Vienkārši sēžot, nekas nenotiks. Tāpēc arī, es vairāk vienkārši darīju, un dabiski daudz arī, kas salikās. Un janvārī pievienojāties jūs. Es ne. Vēl ne. Viņš mani uz jūsu uzrunāja. Jums vienkārši jāsaprot, ka mēs runājam par janvāri, bet šiem vēl ir 2. semestris skolā. Es vēl dzīvoju Dobelē pie vecākiem, un katru rītu 8:10 biju skolā. Jā. Ne katru rītu. Nē, es nogulēju bieži. Nē, man arī bieži pirmie bloki nebija tikai bieži. Es arī otro nokavēju. Tāpēc es cilvēks, kas aizgāja no darba un pievērsos Funkītaunam, un Roberts uz to brīdi, Vēl Edvards vēl nebija projektā, bet, piemēram, Roberts vēl mācījās 12. Bet es te jau biju janvārī. Jā, bet tu jau biji pirmo reizi, es nebiju atnācis, bet es Nikitu nepazinu vēl. Viņš nebija pat studijā. Viņš Preļļos, man liekas, bija. Kā vienmēr. Tas jau Nikita. Jā. Džeks no Preļļiem. Preļļi parasti. Ir kaut kas vēl par janvāri? Gada sākums. Laikam nē. Es teiktu, ka nē. Gada sākums ir mērķi. Jūs mācāties vēl tādu, davai daram, man liekas tā. Un es domāju, var pāriet pie februāra, kad viss laikam tāds trekans punkta, vispār, kas sākās. Vēstures, pagrieziens. Vēstures pagrieziens, kad sapratām, kaut kas te briest. Un februārī, kas notika februārī, man zvana telpu direktors. Kā mēs Rihardu varam nosaukt? Ko viņi nosauc par Rihardu? Apsaimniekotājs. Vispār, Džeks, kam pieder un kas apsaimnieko vispār telpas, tā kā man no sākuma bija Purple Rooms, un uz to brīdi vienkārši studijas telpas, Funkītaun studijā. Un viņš zvana, hei, es atceros, tu bieži vien minēji, ka vajadzīgas papildus telpas, jo es pirms tam jau prasīju, tā kā es jau sapratu, ka kaut kas briest, vajadzīgas telpas. Šobrīd pretī jums tieši atbrīvojas telpas. Un šeit arī vēl viens points. Mēs, kad runājam par mērķiem, mēs tā vēl papildus telpas vispār perfekti, ja viņas būtu tepat aiz durvīm, tā kā pretī, ka mums nekur citur nevajadzētu iet šajā ēkā. Viņš zvana, Klau, atbrīvojas ar tur februāri telpas, tev ir 10 minūtes vienkārši pateikt jā vai nē, jo man ir vienkārši citi cilvēki, kam arī interesē, un kuri es tāds... Es rakstu Robertam. Tu vari atbildēt vienkārši, vari iziet no klases. Tu jau nezināji, kad es uz skolā. Viņš vienkārši atsūta, es atceros, ātri, vai arī kaut kāds teksts bija kaut kas uz to šobrīd. Var runāt, es tāds, esmu stundā, kroč, ir telpas. Es tāds saku, atsūtu video, es izēju ārā no klases, piezvanu, atsūtu video, ir atsūtu cik komunāli un tā tālāk. Atsūtu komunāli, es tāds paskatos. Es vēl Dobelē dzīvoju, tā kā dzīvo pie vecākiem. Tev nav tik liels tās izmaksas, man tāds, kā tad, ja ne tagad? Tā arī. Labi, davai maucam. Tas mums piepildīs. Piepildīt? Pat uz to brīdi, bet uz to brīdi pat vēl nezināju, piepildīs mums tas vai nē. Es biežāk tas gada sākumā iztukšoju, bet mēs tādi, ņemam? Jā, ņemam. Visi zvanu Rihardam, un tad saku, jā, mēs ņemam. Ir vēl tā bilde, tā kā mēs līgumu parakstījām. Tas izskatījās šādi, ķipa? Nē, tas izskatījās, es sēžu tur blakus sanāk. Tas durvis, kas ir pa vidu, tur tāds kabinets. Es vienkārši sēžu. Pie grāmatvedes, jā. Un kaut kur skatos, uzņēmējs jaunais lielais telpas, tikko paņēmis ofisu, jā. Jā, uz sevi. Uz sevi, jā.
Ko tu dari? Man jauns setup. Jaunā metē, jā. Nu jā, un februārī tas ir tas atskaites punkts, kur tomēr to visu, mēs visu jau vienkārši salikām pa 2 telpām. Nevis viss vienā bija, tur DJ pults, tur producēšana, vēl kaut kas. Bet jau leduskapis, ventilatori, jā, vienā stūrī. Un visu mēs vienkārši arī sadalījām uz šejieni. Bija palikas sienas, nekā tā nebija. Tie, kas ir bijuši Funky Townā, to, ko jūs redzat šobrīd, tad nekā tāda nebija. Vienkārši te bija eho staigāja 5 stundas, ja tu pateici vārdu. Jā, tu pasaki vārdu, aizēji mājās, atnāc no rīta, un tajā klusām var dzirdēt, kā tās skaņas sitās apkārt pa visurien. Bet jā, ja arī paskatās internetā, piemēram, atceros Deivs filmēja, bija mums DJ setu, un arī Vilks filmēja, un Vilkam ir YouTube'ā vēl Funky Town studio. Jūs varat apskatīties, tur vienkārši balts. Šis fons, pat siena nebija nokrāsota, un tas pa to fonu vispār varēja aizmirst. Var salikt. Tīri balts siena un viena gaisma. Šobrīd var salikt 2 setus. Vilka to pirmo un tagad Makrē, ko iefilmēja. Jā, vai arī mūsu podcastu, tā kā, ja būtu vai arī. Vai arī, jā. Ielikšu. Ielaicies. Tu klausies pieraksti. Tev blociņu es varbūt maz runāju, bet es visu dzirdu. Jā, Edvards vienkārši daudz nerunāja. Viņš saprot, cik daudz viņam būs jāgraiza. Nē, es vienkārši jau domāju, kur ielikt. Es savu galvā ierakstu, jau pierakstu. Tev ir vīzija, jā. Ar februāri, zini, tad varētu mēs paralēli mēnešiem, attiecīgi, kas mums pievienojās, mēs nolasīsim vispār viņu domas par Funky Town. Vai sāksim ar tevi, un tad arī nolasīsim Lori, jo Lori arī ar februāri pievienojās pie mums. Kā tu aprakstītu, kas ir Funky Town? Es teiktu ar to, ka vēl viens labi, mēs tagad runājam par februāru, bet martā mums bija ciemiņš no 5 brēnumi, kur mēs arī runājām par mēs tam to. Tiksim. Jā. Mēs tiksim, bet vienkārši tas, ka daudz saka, ka jūs esat kā DJ skola, vēl viena DJ skola, jā. Un arī tajā pašā podkāstā sanāca, visi daudzi. Pirmā ideja tāda, ka Funky Town studijā, labi, tā ir studija, bet tā ir DJ skola. Mums vēl nav DJ kurs. Jā. Nav DJ kurs. Nav bijis. Funky Town nav. Un drīzumā varbūt būs, varbūt nebūs. Man bija kā meistarklases, jā, bet jā, tas kā meistarklases, bet nepasniedz. Nav, mēs neesam DJ skola. Un tas arī man ļoti patika tajā tavā vīzijā, un viņi ar mani tā kā rezonējās. To, ka tā ir pa lielām platforma. Vienalga, vai tu gribi iemācīties DJot, vai tu gribi iemācīties mūzikas producēšanu, vai tu vienkārši gribi studijas telpas, kur ir, bet ka tā ir vienkārši platforma, kur tev ir vairākas iespējas. Ka tev ir to, ko mēs arī nākamgad bildosim. Tev ir communities, kur tev līdzīgi domājušajiem var apspriesties un tā tālāk. Jo ir tas teiciens, ka pa lielam pasaka, kas tev draugs, pateikšu, kas esi tu pats, vai arī tas, ar kādiem cilvēkiem tu esi apkārt ikdienā, un pa tādu arī tu kļūsi. Manuprāt, tas vienkārši, ja tagad domāju, pa lielam es tagad pilnveidoju savu sapni, kā es būtu gribējis, lai, kad es būtu sācis mācīties DJot, kā tas viss būtu izskatītos. Jā, arī. Pa lielam tā, ka tā ir platforma, tu vari sākt to, ka, piemēram, iemācies DJot, tad tu iemācies producēt mūziku, tad tu nāc uz meistarklasēm, sāc izmantot studijas pakalpojumus. Tu paliec, jā, ka visi ir vienā vietā. Ka viens otru pušo un atbalsta. Tā secība var būt pilnībā cita. Tā kā jā. Kāds varbūt gribējis, piemēram, video montētājs uz labas skaņas atnākt un samontēt video, piemēram, filmai kādai. Kaut ko iefilmēt. Tā secība nav noteikta vai ir ierakstīta uz papīra, ka tā obligāti jābūt, bet viņi var būt mainīgi. Lielākais points ir tāds, ka viss ir viena vieta. Jā, tam es ļoti centos uzreiz arī, jo tu no sākuma tas rezonē, un tu tāds, kāpēc nav DJ kurs vēl kaut kas, bet kāpēc es negribēju piesieties, jo, labi, davai tā, Rīgā ir daudz DJ skola, un katrs otrais ir DJs, un viņam ir DJ skola, labi, nosacīti. Bet patiešām ļoti daudz, un es vienmēr dzīvē, ja ir kaut kas, es nedarīšu to pašam. Es labāk nedarīšu vispār. Nevis es darīšu tāpat kā visi. Vēl viena DJ skola, mums ir šādi. Nē, man bija teiksim, tā vīzija uz tādu jau daudz lielāku pointu. Un es vienkārši vienmēr arī skatījos, kas ir tirgu? Ja, tā nedaudz no biznesa arī punkta. Kas ir tirgu? Kas nav? Un, šīs nav. Tātad var šo mēģināt attīstīt un piedāvāt. Un uz to brīdi es jau labi DJu vairāk nekā 13 gadus aptuveni, jā. Un es jau sapratu, kas vispār ir vajadzīgs varbūt Latvijas DJiem, Latvijas producentam es vēl iepazīstu šo tirgu, jā, kas ir vajadzīgs. Bet kas ir vajadzīgs Latvijas DJiem, 100% sapratu. Un
mēs šobrīd to arī veidojam uz Funky Town bāzes. Nevis kā kursu nāc un iemācies dīdžot no A līdz B, bet to nedaudz savādāk. Attiecīgi mūsdienu spēles noteikumiem. Bet tu labi pieminēji arī no biznesa viedokļa, jo vairāk tu pieņemsim vienai konkrētai lietai, tu viņu vari pārstrādāt, jo lielāku vērtību tu arī iegūt no tās. Tāpēc tas ir, ka mēs piedāvājam pa lielam. To, ko Latvijā neviens nepiedāvā. Jā, attiecīgi varbūt ar tādu piepildījumu iekšā. Ja mēs vēl slīpējam to produktu un piestrādājam, tad tur būs tiešām kaut kas labs un jau uz vairākiem gadiem ieliks tādu latiņu. Tas ir ļoti svarīgi. Un tā. Tāpēc, tad nolasīšu, kā Lorija vispār, kas arī pievienojas mums ar februāri. Viņai arī vajadzēja telpu, kur varētu trenēties un attīstīties. Viņa pabeidza kursus, viņa tur sāka dīdžot vēl kaut kas, bet saprata, ka vajag vienkārši telpu, kur es varu nākt. Viņa uz to brīdi ļoti gribēja attīstīt savu TikToku. Viņa gribēja 1000 sekotājus, lai taisītu laivus. Un tā arī sanāca. Attiecīgi, viņa nopirkas XZ puldi. Milzīgu, man liekas, lielāku par sevi. Bet viņa nāca, filmēt video, trenēties un augt. Un viņa, kā viņa apraksta, kas ir Funky Towns priekš viņas, vieta, kur var izpaust savu kreativitāti, dalīties ar citiem un justies vienkārši brīvi. Un man liekas, uz šīs points justies brīvi ir ļoti svarīgs. Tas ir tas, ko es ļoti gribētu, lai Funky Townā saglabājas un tikai attīstās. Ka tu atnākot, tu uzreiz jūties kā savējais. Jo bieži vien arī tie, kas varbūt, piemēram, atnāk un iznomā telpas vai nāk iznomāt priekš DJ setiem, patrenēties treniņu telpu. Tad viņi tādi, wow, ok, super, maigi, tik forši. Reāli daudziem ir tas, laikam, pirmā frāze, wow, tik maigi. Jā, tas ir arī labs points. Atceros Valds, studio, arī mūsu studijas draugs. Viņš stāstīja, piemēram, uz veikalu piemēra, kad viss ir nobiedēti. Piemēram, tu ieeji veikala, elektrotehnikas veikalā A, tu gribi iet kaut ko paskatīties. Kas uzreiz notiek, bet tev pienāk, sveiki, vai varam kaut ko palīdzēt. Jā. Tā kā ir uzreiz, un tā kā tos klientus atbaida, un mēs tādā ziņā esam līdzīgi kā tajā studio, ka mums ir kaut kā mājīgi, un mēs visus uztveram kā draugus, vai kā piņasim čomu, kurš pie mums atnāca. Tur mēs viņu redzam pirmo reizi, nav tāds, labdien, jā, lūdzu, atslēgas, nāc, es būšu pēc 12 stundām aizslēgšu studiju. Tā kā. Jā. Pants. Jā. Edvards skaidrs, ka mēs līdz jūlijam tiksim. Jā, es pagaidām izgriezīšu sevi šeit. Man tas te nav. Tev jautājums. Es nevarētu kartonu, tā kā Edvards ielikt. Es nesaprotu šo. Es arī. Da, es nesaprotu. Pasaki. Ko tu gribēji teikt? Tas jau par vēlu. Februāris fine, jaunas telpas, viss notiek, un marts. Kā tu aprakstītu Martu? Labi, tu forši par 5 brēnumiem, ja godīgi es to biju aizmirsis. Es kaut kā atcerējos. Martā, kas mums notika? Es no sevis zinu, es atbraucu uz 5 brēnumiem. Tad, man liekas, es ierakstīju tos 4 dekiem, mini rutīnu. Atceries, kad bija Lorīgas zēstāvē, mēs bijām atvedis CD-džojus. Es nofilmēju uz 4 dekiem kaut ko īsi, vispār pamēģināju uz 4 dekiem spēlēt. Tad mēģinājām vienalga ietilpt uz viena galda. Labi, bildi neliksim, bet tāpat tas mūsu studijas galds, un tur pa lielām CD-džiem jau šitāds gabals tika no galda stāv. Kad bija pa īsi. Tieši tā. Kas vēl martā, man liekas, marts bija tas mēnesis, kad es braucu projekta darbu rakstīt uz studiju. Dobēls jau man vajadzēja vienkārši telpu, tu, ko man neviens neaiztiek, es esmu viens pats, un es varu pilnībā pievērsties. Un tad, projekta darbus rakstīt studijā. Un kas martā vēl notika? Izskatās, ka tieši ar martu mēs arī sākām testa loģiku grupā ar Makrē. Mēs beidzot palaidām. Jā, un uz to brīdi mēs izveidojam viņu kā 10 gribēju teikt mēnešu, ne 10 nedēļu. 10 nodarbību. 10 gadi, doktors loģikā. Bet ļoti labi, ka bija tests, jo izlīda daži momenti, kurus mēs šobrīd pilnveidojam un nedaudz pārstrādājam un veidojam arī tādu standartu. Jo šobrīd mums
Ir gan Logica kurs, gan Ableton Live ar vienīgo Igaunijā, Baltijā vispār certificēto Ableton Live treneri, Dimitriju. Un no janvāra mums vēl būs FL studija. Beidzot. Yeah. Beidzot. Jā. Es atceros, kad mēs palaidām uz reklāmu. Labi, es skrienu laikam pa priekšu. Nē, Mēs palaidām reklāmu uz Logiku. jā. Nemaldos, mums sāk vienkārši rādīties, ka mājaslapā ir pieteikumi. Nikita zvana, sveiki, šeit Nikita no Funkītā, un redzēja, ka aizpildījāt pieteikumu, kas jums tieši interesētu. Jā, mums tā kā interesētu producēšana. Jā, mums startēs grupas Logic Pro, tā kā FL Studio. Un vienkārši atceros, mums bija kaut kādi 8 pieteikumi, 6 no tiem bija uz FL Studio. Jā. Plus mīnus tā. Procenti 80 uz FL. Jā, un Okay. tad mēs sapratām, ka ir interesanti. Bedra piedāvājumā. Pēc tam Dmitrijs Latvijā. jau pastāstīja par to pasaules procentuālo, ka vairāk par 50% tirgus aizņem FL studijā, un tad visi pārējie. Beigas 61. Jā. Jā, tāpēc testa grupa Logicā, tad 5 brainami, kur mēs arī nedaudz vispār pirmā tāda publiskā atklāšanās par Jā, ko ir tā kā mēs Funky Town. atzīmējāmies, kas mēs par tādu esam un kāpēc mēs to darām. Jā. Tur bija labs foršs, tur mēs mūsu dzīves stāstiem runājām. Vēl viens points. Jā, mēs tur izstāstījām, kā tur sākām paši DJot un tā, ļoti līdzīgi kā šeit, bet mēs jau rakstījām, atceries uz pirmajiem mikiem. Šie ir pirmie mikrofoni, kurus mēs paņēmām toreiz no te studijā. Jo Jā. mēs zinājām, ka gribam testēt podkastus, vēl kaut kas, un šo telpu, piemēram, otro telpu arī veidot kā podkastu ierakstiem un tā tālāk. Un bija jau pirmie mikrofoni, tur vadi un laikam šie statīvi, kas ir kam pietika naudas. Par ko es arī biju neveiku uzreiz pulti, vēl kaut kas tie ir 1000. Jā, sacer to, kas ir. Šobrīd man pietika miķim, statīviem, otru miķi Makrē paņēma sev priekš ierakstiem, un vienkārši uz podkastiem mēs ņemam viņa mikrofonu. Mēģinājām, jau darbojāmies. Tāpēc tā. Un kopējā marts tomēr vēl piešaušanās, kas notiek, kas ar otrām telpām, jo ideju un ambīciju ļoti daudz. Skaidra plāna. Īsti, jā, tu aptuveni saproti. Vīzija, Bija vīzija, aptuveni, mēs zinājām, ko mēs tur darīsim. Tā kā piedāvājums un tā vispārējais, bet, lai to piedāvātu, tomēr vajadzēja, jau kaut kādu arī, nodrošinājumu saistībā ne tikai tehnisko, bet studijas. Piemēram, noslēpēt skaņu, jo šeit bija baigais eho fons, kaut kāds galds, vēl kaut kas, un tomēr mums pagāja vēl laiks, tas marts, aprīlis, kad bija šausmas. Draugi, bija šausmas. Marts mums ir telpas, ir pirmā publiskā parādīšanās. Aprīlis. Jā, super. Man liekas, tikai aprīlī mēs vispār fiziski un morāli apzinājāmies, kas notika. Aprīlī mēs atgājām un bija salīdzinoši tukšais mēnesis. Jo sanāk, ka mēs vēl šeit īsti uz pilnu kaut ko vispār attīstīt un jau laist. Vai nevarējām, vai man šobrīd saprotu, ka vienkārši bija ko ievilkās. Mums likās, ka tas daudz ātrāk notiks, ka mēs varēsim kaut kam pieķerties. Es sapratu, ka viņš sāks kaut mēs samaksājam par īri, vēl kaut kas, no kā mēs būvēsim, vai vēl kaut kas. Jā. Nedaudz tā. Bet aprīlis tomēr baigīja uz notikumiem. Nekas nebija, paralēli iet Logica kurs, bet pie mums pievienojās plastikas. Var arī pastāstīt arī par plastiku. Piemēram, kā viņš tika līdz mums. Pilnībā randomā es atceros, kad plastikas bija ielicis storiju. Bet tā bija Supernova vai arī ko filmē? Nē, varētu būt, ka tā bija Supernova. Jā. Tāpēc, ka Eirovīzija vienmēr ir maijā. Tātad tas bija marta beigas plus mīnus, kad tāds, bija Supernovas fināls vai kaut kas tam līdzīgi. Plastikas tur spēlēja, lika džinglus un tā tālāk. Es tā kā rakstīju un tā kā pieskrien. Es esmu studijā Rīgā, viņš tāds atbraucu, baiga forši. Mēs kaut ko tur parunājām, es tāds parādīju. Tad arī es braucu atpakaļ uz Dobeli tajā dienā, kā vienmēr. Kāpēc tas bija Rīgā? Es neatceros. Es man liekas, vienkārši atbraucu. Lai parādītu studiju plastikā. Labi, parādītu studiju. Tas notika spontāni. Tev bija es izdomāju patrenēties uz vienkārši 4 dekiem, 4 kanāliem. Un kaut kā spontāni notika tā, ka plastikas atbrauc ciemos. Tu biji atvedis savu kameru vēl? Tu, man liekas, kaut ko filmēji. Jā, varētu tā būt. Es filmēju kaut kādu setu, kurus, protams, neizliku. Tāpat kā pozitīvus setu, bet labi. Tā ir man, kaita. Es visu kaut kā safilmēju, bet neko neizliku. Un
pilnībā spontāni parunājām. Es izstāstīju par to konceptu, vispār, īsumā tīri un pastāstīju, kā viss strādā. Un pēc pāris dienām, man liekas, viņš vienkārši padeva ziņu. Es būtu tikai ieinteresēts, ja jūs ļautu un ņemtu bariņā, un man tāds, jā, maucam. Tas arī notika aprīlī, kad Plastiks pievienojās mūsu Funky Town komunai un sāka studijā strādāt. Jā, viņš vienkārši paņēma sev arī telpas, un katram ir iespēja pirmkārt iznomāt telpas priekš savām vajadzībām, bet tādi ir cilvēki, kas mums vienkārši pievienojas komandai. Un tādu uz ilgtermiņa attiecībām. Un ko vispār Plastiks pats saka par, kas ir Funky Town no viņa puses, ir droša radoša vide, kas pilnveidojas kopā ar komandā esošajiem māksliniekiem. Un tā arī ir droša radoša vide. Krūta. Es jau nezināju, ko viņi rakstīs, bet tas forši darbojas ar forši, to. ka mēs dabūnam tādu atgriezenisko saiti, Jā. to, kad tas, ko mēs varbūt plānojam, varbūt cilvēki jūtās citādāk, bet tas, kas sakrīt ar to, ko cilvēki raksta, un tā uz to virzienu, uz kuru mēs kustamies. Jā. Un tas dod tādu, ka mēs kustamies pareizajā virzienā un ka viss ir kārtībā. Un tomēr es domāju arī par februāri. Sanāk, ka nākamā gada februārī, es domāju, mēs vispār varēsim noslēgt to gadu projektam, jo ir jāsaprot, ka projektam vēl tikai tuvojas gads, tā pilnvērtīgi. Vispār pilnvērtīgi tikai no augusta, septembra, bet, tomēr februāris bija tas atskaites punkts. Man liekas, ka aprīlī vēl bija pirmais, 5 brainuma podcasts, arī ir uz mūsu mikrofoniem, mēs viņu to ierakstījām un arī iefilmējām. Mēs tikai tos jautājumus iefilmējām, bet vienalga jau kaut kas, mēs mēģinājām. Jau mēs kaut ko izdarījām. Jā, mēs mēģinājām, un ja es nešaubos, aprīlī bija vēl viens podcasts man draugam. No Geto, ja? Jā, Arturam, kas īsti vēl nav izgājis, bet tur ir foršs materiāls. Jo, bija viena kamera, labi, 2 mikrofoni, bet es domāju, viņu vajag vismaz audio izlaist. Tur daudz pērles. Viņam ciemos bija Lauris Zalāns. Un, man liekas, vispār es jau uz to brīdi teicu, ka Arturam ļoti labi sanāk. Jo sākot ar aprīli, es daudz vairāk sāku pievērsties vispār podcastu tēmai. Es sāku veidot aprakstu, darba skriptus un saprast, kas vispār ir vajadzīgs priekš podkāsta. Izstrādāt tā, lai, piemēram, atnākot klients pie mums, mēs uzreiz varam pateikt, kas ir jāizdara pirms podkāsta ieraksta, kas podkāsta ieraksta laikā, kas pēc tam, visas darbības, kas ir jāsagatavo, tur džingli, vizuālais, kāds vispār podkāsta aprakst un tā tālāk. Ko daudzi varbūt tik labi nepieķerās, bet ja tu to sākumā neizdari, tad tev ļoti ātri parādās šie jautājumi, kuriem tev jau vienkārši procesa laikā jārisina. Bet ja tu to atrisinātu pašā sākumā, tad tev nevajadzētu. Tu daudz aktīvāk, daudz ātrāk, labāk un varētu kustēties uz priekšu. Tāpēc tā, aprīlis bija tāds. Mēs sākām ievirzīt. Edvard? Viņš vēl mācās. Jā. Tu varbūt tev Cimis kaut ko stāstīja? Man liekas, ka baigi nē. Mēs bijām paralēli klasēs. Jā, mēs bijām vienā klasē, bet sports mums tikai kopā. Sports bija kopā. Mēs netikāmies baigi bieži. Koridoros tik pasveicinājām. Man liekas, ka mēs sākām runāt par podkāstiem un tā tālāk. Sākumā, protams, bija vīzija, ka visu pašu montēsim, un kas ir reāli kļūda. Un kopumā, kad tu domā, ka tev tas ego ir tāds, ka tu visu pilnībā vari izdarīt pats, nevis uzticēties. Es domāju, mēs jau kopā, kad runājām, mēs sapratām, ka mums būs vajadzīgs montētājs un filmētājs. Bet mums likās, ka mēs uz tiem pirmajiem posmiem, ka varēsim paši to izdarīt. Bet nē. Bet palielam ap to laiku man jau bija vīzija, kad varētu Edvardam piedāvāt. Tu sāki stāstīt, un tad, kad mēs ar tevi sazinājāmies? Jūnija. Man liekas, jūnijas bija. Vai mājas jau? Nebija kaut kad māja beigās jau? Varbūt. Kaut bija vai jūnija sākums, jo vēl bija vīzija nokaitulīt jums. Labi, tiekam galā aprīla, maiju. Jā, aprīlis darbojamies, pievienojas Plastiks un tā, bet mais. Jau kaut, pirmkārt vasara, jau siltāk paliek jau tā. Priecīgāk. Vēl pavasars. Kā matemātikas skolotāja teikt, jau pavasaris galvā un tīrākais, kad skolas šortiņos var aiziet, ja paveicās. Jā. Kad no maija
Mums pievienojas Deivs. Jā, mums pievienojās Deivs. DJ Dave, jaunais DJ čempions, kurš vinnēja sanāk 23. gada. Jā, vēl tad, man liekas, 23. gada, jā, viņš bija vinnējis. Tad mēs palikām kontaktā un, jā, tāds jauns džeks ar motivāciju strādāt, producēt dziesmas jau diezgan labi un prieks un noklausīsimies. Ko tad Deivs mums ir ierunājis audio ziņu? Jo kāds uzrakstīja mums, kāds ierunāja audio un kāds iefilmēja video. Ir video arī. Jā, labi. Tad mēs klausāmies šobrīd DJ Dave. DJ Dave. Es Funky Townu aprakstītu kā ne tikai vietu, kur tu vari iet un taisīt mūziku, bet vairāk kā platformu, kurā tu vari attīstīt dažādas mūziķiem vajadzīgas prasmes, kā piemēram sociālo mediju kontentu veidošana vai arī dīdžejošana, kā arī Funky Townā var sapazīties ar superīgiem cilvēkiem, tā ka tas noteikti ir liels bonus. Man liekas, viņš labu pointu piefiksēja saistībā ar kontenta filmēšanu, jā, jo es to no paša sākuma zināju, ka tie cilvēki, kas šeit darbosies, ka viņus jāpušo uz kontenta filmēšanu, jo bieži vien kāda ir kaita visiem māksliniekiem, šeit, kurš sēž blakus, un viņš tikko arī bija teicis to. Es esmu iefilmējis, bet neesmu izlicis. Arī man ir tāda problēma, ka man ir, piemēram, 2-3 rutīnas iefilmētas, bet joprojām viņas, nezinu, vai parādīsies vispār kaut kur. Un to, ka šobrīd tomēr tev ir jābūt šeit un tagad aktuālam, ja tu izdod relīzi vai izdod dziesmu, DJ rutīnu, vai nav svarīgi, ko tu dari, tev tomēr ir jāafišē un jārāda tas. Kas notiek, jo nav kontenta, neviens par tevi arī nezina. Un pēc tam tu visbiežāk, tad cilvēki sūdzās. Mani neklausās, jo uz maniem DJ setiem tur nestaigā vai vēl kaut kas, par mani neviens nezina. Ko tu esi izdarījis tādu, lai... Kādi jēga, es ielieku video, man tur 300 view un tur 14 laika, un tas pats ir brālēna, omes, mammas, brāļa, jā, un tiem tā kā nav jēga, bet ne visi grib ieguldīt to ilgtermiņa darbu. Kas arī nesauguļas. Kā ar visu ir, ka tev jāiegulda vienkārši laiks. Un tā kā laba atziņa, man liekas, kur arī tu esi teicis, bet tu viņu dzirdēji, man liekas, TikTokā, kad tagad sākt likt saturu sociālajos tīklos ir tas pats, kas nopirkt Bitcoinu kaut kādā 10. vai arī 12. gadā, kad viņš nemaksā vēl neko. Vienkārši laika gaitā, jo regulāri tu to dari. Un es arī saprotu, ka mums vienkārši ir tā, ka mēs pušojam un iedrošinam citus to darīt, jo mēs paši to nedaram. Bet mums ir kaut kāds piepildījums, ka citi mums tuvi cilvēki to dara. Tas ir tā kā... Un tas ir arī mūsu darbs. Jā, vispār projektiem un platformas vīzija un darbs un mērķis tomēr tā. Un sanāk, Deivs ļoti aktīvi filmēja, joprojām viss darbojas. Lori arī visu laiku TikTokā Funky Town parādījās, gan studijā, gan DJ seti, vēl kaut kas paralēli notika. Labi, Vilks vēl tur iefilmēja. Sanāk, ka pamazām mēs arī sociāli sākām parādīties vispār. Jo es uzreiz zināju, ka man nebūs tik daudz laika, iespēju pat saprašanas varbūt, uz kurieni bīdīt to vizuālo Funky Town sociālo vidi. Tad es piesaistīju cilvēkus, lai vismaz caur viņu kontentu šī platforma un šīs projekts parādās. Jā, tas arī tāds bija viens no svarīgākajiem. Bet vēl viens points par Deivu. Manuprāt, Deivs varētu būt varbūt ne pirmais, es zinu, ka Aspirīns bija televīzijā, TV3 ar dziesmas relīzi, bet man liekas, Deivs ir pirmais vispār DJs Latvijā, kurš ir bijis kā DJs tur, viņš vēl tad nebija kā producents, un viņš nospēlēja DJ setu TV3 ziņās. Neliela rutīna viņa uzvaras seta, bet man liekas, tas vispār fakts, ka viņam Latvijā, vēl bija intervija. Jā, viņam bija intervija. Viņš ir populārs? Jā, izrādās. TikTokā viņam arī labi skatījumi ir uz tā. Vienkārši... Nav vienīgais un pirmais, bet kaut kas tāds tomēr laikam ļoti reti. Labi, es varbūt neesmu tik ļoti iedziļinājies, jo es domāju, uz vienas rokas pirkstiem var saskaitīt. Jā, kas ir reāli, tā kā aizgājuši uz televīziju un nospēlējuši savu setu. Rīta. Vienkārši liekas, varbūt nekas īpaši, kurš skatās televizoru, un tad saprot, ka viņas ir visas omītas purcējumā pļauniekos, kas ieslēdz no rīta televizoru, vienkārši redz, kā Deivs spēlē DJ televīziju. Tas, man liekas, riktīgi kruta. Jā, un censonis deksmē kruta un tādējādi. Neskatoties uz to, ka Deivs pats uzrunāja, Džeki, es gribu arī darboties studijā, gribu producēt un attīstīties. Es domāju, agri vai vēlu mēs viņu paši arī uzrunātu.
vienkārši Jā. pievienoties, jo tomēr mēs skatāmies un sekojam līdzi talantīgiem cilvēkiem, producentiem un attiecīgi projektiem, vīzijai un kaut kādiem momentiem, tad arī tiek piesaistīti cilvēki. Bet, par ko minēju iepriekš, viss notiek ļoti dabiski un cilvēki paši grib pievienoties. Tas ir tāds, nav forši, ka nav samāksloti. Dabiski. Palielam, jā, kad mums ir funkīta un ir tā, ka mums nav žēl dalīties un mēs draudzējamies ar visiem, tā kā vai māksliniekiem, vai arī gribam draudzēties arī piemēram ar citām DJ skolām vai arī vietām Latvijā vai arī Rīgā. Un tas, kad jā, labāk ir, ka tev ir mazāks gabals no lielas kūkas nekā visa kūka, bet tikai, kas ir daudz mazāk. Jo, tomēr, ja tu gribi iet tālu un ilgi, tev ir jāiet ar komandu. Tas ir, gribi ātri šeit un tagad, skrien viens. Laika jautājums. Tas ir maratons, nevis spēks. Jā. Tāpēc mums ir šādas vīzijas, nevis šeit un tagad kaut ko izcelt, kaut ko sadarīt un tā. Paskatīsimies vienkārši, tas visticamāk transformēsies, projekts un tā un attīstoties, bet vienalga tas ir uz ilgtermiņu. Šobrīd mēs skatāmies 5 gadu griezumā, aptuveni mēs saprotam, ko var sasniegt, līdz kam nonākt, un tad izanalizējot, sapratīsim, kur tālāk to ievirzīt. Jā. Un maijā, ja es nešaubos, mēs pieteicāmies Red Bull Soulboxu. Tas bija, ja tā atskatās, vēlreiz cik daudz par šo gadu ir pabūts vietās un cik daudz ir izdarīts, kad Red Bull Soulbox, man liekas, tas ir arī, kad Edvards bija Funkītona sastāvā. Jā. Mēs tev zvanījām, es tev zvanīju FaceTime, mēs viņu kitu sēdējām tur studijā, mums sapratām, tur vajadzēja būt 4 cilvēkiem minimums, pareizi? Jā. Minimums 4 cilvēki, mēs tā domājam. Labi, es Nikita. Tā kā droši vien, kad prasīt kādam no manējiem. Jo tur bija obligāti, ne mazāk par 4. Jā, ne mazāk par 4. Mums tāds, labi, man liekas, piedāvājām plastika. Jā. Un plastikas piekrita, mums vajadzēja vēl vienu. Es tāds, zvanu Edvardam, klausies, māmākā ideja. Tagad mums jābrauc uz Red Bull Soulbox, zini, kas tas ir? Nē. Labi, es nezinu, vai tu jau to video biji izlasījis, bet īstumā izstāstīja, tur viss satējas mašīnas un brauc pa kalnu lejā. Viņam tāds, labi, es varu. Un viss, un tā arī mēs aizbraucam. Vēl mums Baiba pievienojās. Jā, tas jau jūnijas, jūlijas sākums. Jā, bet maijā mēs pieteicāmies, mums akceptēja, mēs tikām. Bet maijā jūs jau man zvanījāt? Nē, jūnijā. Tā kā mūs pieņēma. Mēs jūnijā mēs sapratām, kad runājām par montēšanu vispār. Un tad arī notika. Maijā mēs tikai pieteicāmies. Jā. Un mums atnāca atbilde, ka Džeki, jūs tikāt top 40 komandā. Zini, ko es tagad sāku domāt? Kāpēc viņš mums nevarot mašīnu palīgā būvēt? Labs jautājums. Mēs divatā. Viena bija labi, līdz 4 stundas. Bija nice. Jā, tas bija jautri. Tur arī video parādīsim. Bet mēs pieteicāmies. Mēs tikām 40 komandu sastāvā ar Funkītona kāra, vai kā viņi saucās. Viņš nebija kaut kāds base kāra vispār? Base kāra, jā, Funkītona base kāra. Koči mēs tur super mega aprakstu arī sarakstījām. Tā skica bija, apraksts. Skicēs rasai kā maiturības stundā būtu. Visu pa izmēru. Priekšstats, augstskats. Sanāk 10, 20 bija. Kā bija tie izmēri milimetros? Atceries, kad rāmas nosacīt, kā maiturības tā kā priekšskats, sānskats un augstskats. Jā, pareizi. Bija nice. Un vēl maijā mums Aspinīts iefilmēja skaņu celiņu, kurš vēl nav izgājis. Bet jau teica, ka neizies. Nevar zināt. Varbūt izies. Varbūt mēs paskatīsimies, jā. Bet tas par to, ka mēs turpinām darīties un darboties ar podcastu tēmu. Tur jau bija forši izskatījās. Jau arī tā telpa un tā. Ir jāsaprot, ka paralēli mēs strādājam kā DJ. Es vēl pasniedzu, cenšos vēl par Funkītonu kaut ko darboties, jo tomēr Roberts vēl ir Dobelē un attiecīgi jūs gatavojaties izlaidumam, eksāmeni, vēl kaut ko es arī lieki kaut kādos momentos. Neiztiku viņu, jo likās, tāds bourings, tik daudz visu bija mums abiem. Jā, un labi. Un mais, gatavojamies vasarai, saprotam, kas tur Red Bull, vēl kaut kas, un vienkārši darbojamies. Un paralēli, jau plastikas makrē Deivs.
jau strādā studijā. Ok, super. Un pārējot pie jūnija, nu ko, beidzot, tavas slavas minūte un slavas stunda ir klāt, pievienojas mums Edvards. Jā. Sapratām, ka vajag montētāju, un Roberts tāds. Man ir čoms, kas forši montē, un es pat neredzēju tos darbus. Bet galvenais, es pat nezinu, kā tu zināji, ka es montēju. Mēs tā filmējam 8. klasē kopā, un tu montēji. Labi, es pamontēju 8. klasē, un es pēc tam reāli kādus, 3 gadus nemontēju. Es 12. klasē sāku, jo es sāku domāt, ko es darīšu nākotnē. Tad sāku montēt. Un es sāku atsāku. Es tāds domāju, kaut kas būtu jādara, mums kaut ko pamontēt. Zini, kad es uzzināju, tev bija tas Edbeats, TikToks, joprojām ir. Instagrams. Un tu, tev arī TikTokā bija. Kaut kas bija arī TikTokā. Un tu Instagramā liki savus beatus, un kā tev viņi bija samontēti, un tas foršs teksts ir un tā tālāk, un kad perfekti. Jo tas ir palielam viens un tas pats. Es arī montēju citiem, un tad storijā liku kaut ko. Jā. Un tas arī ir tas, ka riktīgi salikās. Ja es arī to nebūtu redzējis, tāpat tev būtu piedāvājis. Un mums visbiežāk ir tā, vai iniciatīva, vai piedāvājums par cilvēku. Man Robertam vai Roberts man, es tāds, ja tu zini, ko viņš dara, un viņš dara labi, es esmu par abām rokām, davai. Tāpēc mēs uzticamies, ja ir kaut kāda, konkrētā sfēra speciālisti vēl kaut kas, jo turpmāk mums arī daudz pievienosies. Un, mēs vienojāmies, kad sazvanāmies, es biju tad Brēļos, man liekas. Mēs WhatsAppā sazvanījāmies, es prasīju, kāda tev, ko tu tagad pēc eksāmeniem, ko skola beigsies, kas tālāk, tāds, īsti neko, laikam gadiņu paņemšu brīvu. Un, jā. Tev vēl visas iespējas aiziet? Nē. Mēs visu izrunājām, tu atsūtīji video, kurus tu jau esi samontējis, un tad es tāds, ja sanāk, tev jau bija, Džeki, kam tu vari pastāstīt vairāk, kam tu tieši biji montējis? Tieši to muzikālo saturu. Jā, man bija tā, ka es pirmo pusi 24. gadam es tikai mūziku taisīju, un tā kā dienu atnāk no skolas muzons. Un tad sāku domāt, ka, mans muzons tā kā nekur nevelk. Man patīk muzonu taisīt, bet tas baigi grūti ir to tā kā biznesa pusi uztaisīt tam muzonu, jo es gāju vairāk tā kā ārzemēs, nevis Latvijā. Un es sāku domāt, ko es vēl varētu darīt saistībā varbūt ar to. Un es atcerējos, ka es montēju kaut kad vidikus. Man patīk arī to darīt. Un tad es tāds, pamēģināšu kādam uzrakstīt, varbūt kaut kāds rīls samontēt. Jo es redzēju, ka daudzi montē rīls tur paši vai kādam pajautā, bet viņi nekvalitatīvi ir. Un es domāju, mēs jau varētu labāk gan jau. Es sāku rakstīt dienā tur kādiem 15 cilvēkiem, populāriem, nepopulāriem. Man arī atbildēja reāli ļoti daudz cilvēku. Un tad sāku montēt vienam džekam, kam tur ir pāri 50,000 followeru Instagramā. Un to video, kas tev ir iesūtīja laikam. Jā. Tu divus jau, un tad es sapratu, mēs zinājām, ka mums būs tur, piemēram, mēs jau zinājām par Dmitriju, ka būs Abletons. Un vispār sapratām, ka daudz tieši filmēsim kontentā ap mūziku, producēšanu, DJingu un tā tālāk. Un tu atsūtīji tieši to bildi un to formātu, kāds būtu vajadzīgs. Es tāds super, perfekti aiziet. Pat nevajadzētu skaidrot kaut ko no otras. To, ka tu jau taisīji un darbojies ar mūziku, tu jau arī zini, kur ko vajag. Jā, labi, varbūt vienīgi tas, ka viņš ģima Abletonā taisīja. Tas nav svarīgi, tas vizuālais. Kopumā, jā, ka tu zini vizuālais, kā izskatās. Un liekas, viņš sūtīja tev varbūt tos, bet, kad mēs bijām nofilmējuši to pirmo YouTube video pa mākslīgo intelektu, mūzikā, mēs vienkārši iedavām viņam materiālu, lai viņš samontē. Jā, un tas bija vispār, tas bija tas pirmais, laikam, nevis pārbaudas darbs, bet jau materiāls, ko varēja paši arī samontēt. Un tā, ok. Jā. Bet tad pastāstīja, kā tu aprakstītu Funky Townu? Man ārts jautājums. Šau vaļā. Mēs ar Nikitu jau bijām par to runājuši kādu laiku atpakaļ, ka tā ir tā kā, ja persona par mani, tā ir tā kā platformā tā kā attīstīties pašam. Jā. Jo es tā kā nemontēju varbūt pirms tam profesionāli, un tagad es tā kā ieeju vairāk tajā profesionālajā jomā, un tad
lai es nebaidītos attīstīties, mēģināt kaut ko jaunu. Vienkārši darīt. Jā, vienkārši darīt. Jā. Attīstīt savu, varbūt, tā kā mēs esam komanda, bet attīstīt arī savu tā kā profesionālo. Katram savu to. Jā, Jo es atceros arī tev jautāt, kas ir tavs mērķis, vai tu gribi darīt to profesionāli, vai arī kā side hustle un ikdienā kaut ko citu. Vienkārši tas, ka mēs tev varbūt nedodam tik lielu, bet tāpat tev ir pieredze, ka tu dienā strādā ar to, un tu veido arī savu portfolio. Nu, kad pieņemsim, ko tu vēl montē, tu ceļot bez robežām, šovu montē, pastāst arī par to. Un kad... Man liekas, vienlaicīgi kaut kā jūs man uzrakstījāt, un kaut kā pagāja mēnesis, mazāk pat tu man piedāvāja arī pazīstamais viens viņam šovu ceļojumu sākt montēt. Jā, montē televīzijas saturs. Tas jau ir televīzijas saturs, bet tas ir tā kā galīgi divi dažādi stili. Nu, jā. Un tu man jautāji, ko es gribu darīt, ko montēt. Es pat nezinu. Kas tev labāk patīk? Es nezinu. Vēl nezinu. Es nevaru Tā pat. jau labi tas un tas sanāk, tāpēc Man es domāju ar labi laiku. cepī. Nu, man ir tas, ka man patīk, ka nav viens un tas pats. Kad tev daudzveidība, Jā, man ir tas. Ja tev būtu visu laiku dienā podkāstī, tad būtu, jā. Jā. Kad viens un tas pats. Podkāstu pamontēju uz rīlēm, sagriežu, tur bija šapnīgi. Varu aiziet uz to. Nu, Kruda? Nē, Kruda vispār, ka tā salikās un Edvards arī pievienojās pie mums kā komandā. Tas ir liels pienesums un plus. Plus mums jūnijā jau Jābaiba pievienojās. Ar jūliju. Ar jūliju. Bet viņa bija uz to Soboks. Jā. Soboks bija jūlijas sākumā. Tas bija jūlijas. Jā. Okay. Un sanāk jūnijā viņa pievienojās, jo viņa sāka palīdzēt ar tur weblapu un to saturu un visu pārējo. Nu, vispār viņa, kas ir Baiba ir tā neoficiāli, oficiālā Funky Town menedžere, un viņa reāli palīdz tieši ko vajag, palīdzam ar šo, ok, davai, daram, un tas ir tāds papildu rokas, papildu spēks, un papildu cilvēks, kas vienmēr ir pozitīvs, vienmēr var dalīties. Davai, jā, maucam, viss super, un super pa ceļam ir. Un kā tad Baiba apraksta to, kas tad ir Funky Town? Brīva, ērta, droša un izpalīdzīga vieta, kur realizēt savas idejas, jeb radošā vidē radošiem cilvēkiem. Man patīk tas, ka visi no šiem 4 uzrakstīja, ka droša vide. Vai Deivs? Jā. Man liekas, Deivs ar kaut ko tādu teica. Vispār tas ir tāds points. Tātad mēs esam ļoti iekļaujoši cilvēki. Nu, kad cilvēki jūtas mums droši, tad mēs komfortu dodam cilvēkiem. Vai nu tas ir pirmais, kas ienāk prātā cilvēkiem, kad pajautā, ko domā par, kas tev priekš tevis ir tās un tas. Es jūtos droši, jā. Nesit man, jā. Es jūtos droši, jā. Zini, ko tas nozīmē? Nē. Palīgā. Vai arī, kā, kad mēs tādu sēžam, visi runājam, tu dzird no otras puses. Vai picā ir ierocis? Nē, nav picā ierocis. Pēc cik ilgi? Jūs zināt to mīmu internetā? Kad, ja tev pieņemsim sit kāds, vai arī tā tālāk, ja zvana pēc palīdzības, tad tālāk pasūta pica. Nē, pica nav bruņota. Pēc cik ilgi laika būs pica? 7 minūtes. 7 minūtēm būs pica. Sapratam mums tāds, un kāpēc tik ātri? Jā, ok. Bet jā, reāli sanāk, ka katram šie jautājumi tika aizsūtīti, un neviens jau nezina nevienu otru atbildi. Varbūt viņi sarunāja. Varbūt viņiem ir čats bez mums. Tu viņam arī Funky Town backgrounds. Jā, backstage. Man liekas, mēs ļoti arī cenšamies tā, lai visiem ir droši, forši un vienkārši laba vieta. Mēs vienmēr painteresējamies viens otram, kā iet vispār, kas uztrauc, kā varam palīdzēt. Cenšamies ieklausīties viens otrā. Un attiecīgi ieklausīties varbūt momentos, kad ir grūti, un momentos, kad vajadzīgs vienkārši puš, davai. Tev jāizlaiž dziesmu, davai, jā, daram. Kas tev ir vajadzīgs? Paksti, jā. Gandrīz vai, jā, vienkārši kaut kad tas ir super tā uzpilēta, kad būs relīze, kad tu to varēsi iefilmēt, kāpēc neizlaidi. Vai attiecīgi iespējami. Jā, un jūnija beigās mēs taisījām Red Bull Soulbox mašīnu. Labs jautājums vispār, kāpēc mēs Edvardu nepiesaistījām. Man neviens nesauc. Es pat nezināju, man liekas, ka jūs būvējat pie tevis. Vai teicāt kaut ko? Es nezinu. Es pēc tam uzzināju, man liekas. 2 diennaktīs nebija pat tālu. Mēs uzcēlām mašīnu no nulles. Labi, pirms tam vēl bija to, ka es braucu pakaļ, tai sagatavoju mašīnas, kuru mēs nedaudz pārtaisījām. Un, jā, joprojām tā mašīna ir. Viņu vajadzētu biku pārtaisīt. Mums jau bija doma. Tomēr tur motoru ielikt. No mašīnas viens dēļ. Un pabraukāties.
Tāpēc jūnijas, tu pat apskatīšos, vai nu tas bija jūnijas vai nu jūlija sākums, tieši pirms vai pēc Soulboxa. Mums bija pirmais tāds, lielais podcasts. Pagam, man liekas, mēs ar tevi iepazināmies Soulboxā, ne? Jā. Satikāmies. Jā, satikāmies. Jā. Tāpēc, laikam, jūs man nesaucat, jo nebijām vēl tā pazīstami. Īsti pat neizdomājies no viņa vai Nikita, lai no tevis. Nē, pat vienkārši neizdomājāmies. Tāpēc. Bet jā, jūlijas pārējām uz jūliju, jūlijā mums lielais Soulbox, karstākais un aktīvākais mēnesis gan DJiem, gan studijā, gan vispār notiekošajā. Mums Soulbox, mēs aizbraucām interesants challenge, jā. Labi, ka esam dzīvi, veseli, un tur plastikas arī ar Edvardu paskraidīja līdz mašīnai. Mēs ziņās tikām. Jā, mēs tikām ziņās. Yeah. Biežāk, visticamāk, ja jūs redzējāt reportāžu no Red Bull Soulboxa. Mēs bijām pirmais kadrs, jā, kur mēs braucam, un tumbas vienkārši lido. Jā, loks vēl kaut kas. Ir ko atcerēties. Tāpēc arī abi divi spēlējām Soulbox afterpartijā. Jā, afterīts ļoti labs tals. Sanāk, tas viss notika Talsos, un tas bija Talsu pilsētas svētku ietvaros. Tik daudz tautas, tik daudz visa notiekošā. Iepriekšējā vakarā es vēl ar Špacu uz galvenā mainstage spēlēju. Sanāk, jā, es nospēlēju tā kā līdz 3 naktī. Tad no rīta mēs jau devāmies uz Soulboxu, jau no paša rīta gatavot tačonu vēl kaut kas, un tad vēl nākamajā naktī mēs spēlējām afterīti. Vienkārši traks weekend. Tas bija labs. Tas bija labs, ir ko atcerēties, un teiksim tā, laikam jūlijā mums bija pirmais podcasts, kuru gan Edvards montēja, ko mēs paši jau filmējām ar saviem spēkiem. Es vēl pat ne ar savām, tu vēl nefilmēji, jā, bet pat ne ar savām kamerām. Mums bija viena, kameras, jā. divas. Viena manējā. Jā, mēs no DJ Ruda, paldies, Rud, ka tu... Jā, šādauts Rudam. Piemin kādu cilvēku, Edvards, nezinu, šautauts. Jā, un mēs vienkārši tā, vai kameras, zinu, ka Rudam bija, jo viņš filmēja savu podcastu, var arī aizdot. Davai, ok, super. Un jau tad mēs mēģinājām meklēt iespējas un jau filmēt, jau darboties, vismaz gūt pieredzi. Un tā. Kas vēl jūlijā? Dzimšanas diena man ir jūlijā. No, apsveicam. Es arī jau tev tagad apsveiktu. Nē, vēl nē. Nākamgad. Jā. Saprat? Drīz. Laicīgi. Varēs. Jā, viss notiek. Mēs sākam jau darboties. Mēs jau ar stabili ar Dzimu laikam jau sākam runāt par loģiku, par Abletonu, ko mēs tad darīsim. Un viņš paralēli, man liekas, jau darbojās šeit. Vismaz kā studijas telpas viņš izmantoja. Un mēs vienojāmies, ka augustā taisīsim gan kursu startu, gan arī būs tāds pirmais, laikam, lielāks arī pasākums šajās telpās bija atvērto ievadu lekcija Ableton Live, uz kuru bija atnākuši 11 vai 12 cilvēki. Wow, arī interesanti tāds. Tā kaut ko izveido, jau bija pirmais feedbacks arī no cilvēkiem, kurus tu pat nepazini. Viņi ieraudzīja informāciju, pieteicās un atnāca. Tāpēc jūlijas aktīvi, es domāju, mums vairāk bija DJ-jošana, un mēs paralēli kaut ko jau šeit darbojam. Es vēl lauksaimniecībā traktoru. Lauksaimniecība, jā. Nu, vasara īsumā. Vasara, jā, un mēs, es taisīju tur fonu, tur skaņas paneļus, jau līdz šīm visu. Aizskar štangas arī. Jā, paldies tētim, atbrauc, mēs vienkārši divās Šautauts tētim. Šādā. Un mēs 2 dienās uzlikām. Sanāk, ka mēs jau jūlijā sākam gatavoties jaunai sezonai, kas sāksies no septembra, un saprast tā. Arī nekas, jā, remonts, kaut kādas darbības pamazām taisījām, laikam, ofisu, bet viņš arī joprojām vēl bija viss arī. Nu, nē, office bija no septembra. No septembra, jā. Jūlijas mums ir savi darbi paralēli. Red Bull Soulbox, pirmais podcasts, pirmie pat podcasts, jo man liekas 1 vai 2 bija iefilmēti jau. Tālāk augusts. Un jā, pārējām uz augustu. Paldies, ka pateici. Nu, nē, baigi gari sanāk. Nē, viss pareizi. Mēs pārējām uz augustu, ir ievadu lekcija, augusta beigās startē. Pirmais tāds nopietnais kurs, Ableton kurs. Ableton Live. Pirmais izbraukums vispār, kur Funky Towns ar savu meistarklasu izbrauc, tas bija Salkrastos. Jā, tur plastikas ar Deivu un Baibu devās.
Un sanāk, ja Deivs un Plastikas mācīja, tad Baiba visu organizē, visu filmē, lai viss notiktu, jo uz to tieši pasākumu un sanāk jauniešu dienu mēs īsti nevarējām doties. Man arī piedāvāja braukt, ja? Es arī netiku, Iefilmēt. laikam. Pafilmēt, Jā. bet es netiku tajā dienā, laikam. Plastikas tā kā safilmē. jā, Plastikas un Baiba visu safilmē. Un tu Šautauts forši Plastikam, paldies Jā, tu tev. visu forši arī samontē un labs arī atskats izveidojās. Augustā, jā, mēs paralēli filmējam podkastus. Jau arī vēl ne ar savām kamerām. Tomēr vēl paldies Rudam. Šautauts Rudam vēlreiz. Jā. paldies tev. Mēs ņēmām vēl gaismu un tā, un pamazām vienkārši viss arī attīstījās. Ļoti aktīvi, jo gan strādājam pie podkasta, joprojām tā piedāvājuma, jo viņš visu laiku transformējās. Sapratām, tā kā tu darbojies, šeit šo vajag, šeit šo vēl vajag. Un tu vienkārši papildini to podkastu piedāvājumu un aprakstu. Vispār, Mums jau arī tie pirmie podkasti nebija tās augstākās kvalitātes. Mēs darījām tā, kā Tā kā, mācējām. jo mēs jau nekad Bet arī nebijām. attiecīgi samaksa bija par to. Jā. Mēs arī nebijām tā, Jā. ka mēs... Nebija tā, ka mēs mācāmies uz citu naudas. Jā. Jā. Nu, kā sacīt. No augusta laikam tāds. Viņš tomēr maksimāli, jā, vasaras noslēgums, vēl citi pasākumi. Tu augusta laikā, laikam, tu jau pārvācies. Dzīvoklis es paņēmu vispār jau no jūnija. Jā, Tā kā bet tur pārvācies ar Pārvācos, augustu. palēmu augustu pēdējās dienas. Jā. Un tad viss aizgāja. Tad sākās, jā, palēmu. Tu pēc manis pārvācies? Plus mīnus, jā. Mm, Nu, man jau bija viss salikts, tur mēbeles, divas, Jā. es jau biju nomāvis, tur nedzīvoju, vienkārši tukšs Jā. dzīvoklis bija. Vasara bija ļoti aktīva. Ļoti aktīva un varbūt nevienmēr pietika laika arī Funkytownam. Un tāpēc arī ir tādi divi atskaites punkti. Viens ir februārī, Un otrs septembris, un jā. otrs ir septembris. Jā, kad Roberts pārvācās uz Rīgu, Edvards pārvācās, un mēs pilnvērtīgi reāli uz 100% varējām pievērsties projektam. Pirmkārt, vasara vēl beidzās, ne tik aktīvi, tu jau vienkārši reāli visi spēki uz Funkytownu. Septembris mums kursu starts. Mēs pieķērāmies ofisam. Jā, braucām uz Ikea. Braucām uz Ikea, mūsu mīļo Ikea. Un sintēze arī sadarbībā ar te studio un Valtu, kas organizē sintēzi. Mēs iefilmējām arī podkāsta veida formātā intervijas. Vispār jā, tādas sarunas ar sintēzes viesiem. To arī samontējam, un to jūs varat arī apskatīt studio YouTube kanālā. Tur forši, labi viesi un interesantas tēmas. Tur tā dinamiski tie vidīki man Jā. patīk. Viņi nav gari. 20 minūtes maks bija viens. Cik tur 5 tādi bija. Jā, un tas forši. Katrs parādīja savu, ko viņš nodarbojas, ātri pastāstīja. Jā. Kā tev septembris? Mēs jau par septembru runājam. Jā, no augusts viss skaidrs. Mēs tur paralēli Neko, pārvācāmies. tad sākās tā Rīgas dzīve. Šī ikdiena pamainās, bet sintēze, jā, riktīgi patika. Es gan, kamēr jūs filmējāt, tas bija lejā, bija DJ giera vairāk un Jā, mēs stāstīja un tā mainījāmies. tālāk, jā, un tad augšā. Bet arī tāds interesants foršs par pasākums, ko valsts organizē. Es domāju, tur ļoti liela perspektīva. Jā. Mēs jau arī dalījāmies ar nedaudz Bet par septembra kopumā tāds labs mēnesis, sākām aktīvi strādāt, tā katru dienu atnākam uz ofisu, vienkārši uzrakstam lietas, kas ir jādara, un tās arī daram, un tad arī varēja just, ka vienkārši no septembra, kad palējām tēmas ir reiz 10, kāds tas bija pirms tam. Jā, jo ja pirms tam es vēl varbūt tādu lielāko daļu pēc iespējām darīju viens, tā attiecīgi pa tēmām un momentiem, kad Roberts varēja pievienoties vai Baiba. Bet jā, ar septembri vienkārši uz pilniem, uz visiem 100. Mēs arī iestartējām. Septembrī mums neviens nepievienojās, vai ne? No komandas. Ar oktobrī Kristaps pievienojās. Yep. Ok, un tad septembris, jā. Šautauts Kristapam. Jā, šāds. Viņš šobrīd atpūšas. Dubai? Nē, kaut kur pie mums te. Purpulruma. Tāds septembris. Šeit sintēze, vairāki projekti. Mēs aktīvi jau filmējam 3 klientiem podkastus, montējam to un attīstam paralēli. Mēs filmējam kontentu priekš Funkytowna ar Makarēju un Dmitriju. Visādi nelieli lifehacki, tādā īsā, saprotamā formātā, reels, ko mēs arī izlikām YouTube. Tāpēc jūs jebkurā platformā, Instagramā, TikTokā vai YouTube varat to arī apskatīties. Jā.
Tāpēc to arī mēs, tāds mērķis arī jaunajā gadā daudz vairāk un regulāri vienkārši pušot, filmēt un likt ārā un dalīties ar to. Bet ar oktobrī mums pievienojas Kristaps no NF3. Mums bija vairāki jautājumi, protams, kas tika iesūtīti, bet Kristaps atbildēja arī uz pirmo. Tāpēc... Funky Town, viena no foršākajām, stilīgākajām mūzikas studijām Rīgas centrā, kas pieeja visiem līdzīgi domājošiem mūzikas producentiem, neatkarīgi no tā, kādu mūzikas stilu tu atbalsti. Kāds bija 2024. gads ar Funky Town studio? Ļoti produktīvs, ļoti foršs. Daudz jaunu cilvēku iepazīt un iesaku arī citiem pievienoties šajā muzikālajā ceļojumā. Nu jā, Kristaps pavisam nesen pievienojās mums, un arī dabiski viņam vajadzēja telpas. Viņš ieraudzīja, pie kā viņš kaut kas bija atnācis, vai no Makrē. Viņi jau ar Makrē un NF3 projekts, man liekas. Jā, viņi jau bija šeit, viņi taisīja kopīgās producēšanas sesijas. Un tā arī parādījās. Un riktīgi krūta. Tas super, un viņu šobrīd arī darbojas telpās, raksta muzo un attīsta. Un tā, oktobris. Mēs strādājam pie tekošajiem darbiem weblapa. Septembris un oktobris ir tāda weblapas sākums, kad mēs vismaz centāmies apkopot un noformēt to pirmo sarakstu. Tā, lai tu vismaz vari ienākt, izlasīt tur kursus, tur pieregistrēties un tā. Šobrīd mēs aktīvi arī darbojamies pie weblapas un drīzumā arī būs jauns upgrades, varēs redzēt jaunu informāciju. Un pārējiem uz November. Loģika kursa starts ar Makrē. Tāpēc viņiem jau šobrīd notika 4 nodarbības. Jau tāds. Šobrīd Makrē un arī nodarbības transformējās. Mums šobrīd sanāk tā, ka mēs visu arī veidosim tādu kā jaunu kopīgu standartu visiem 3 kursiem, jo tomēr tās tēmas daļai ir vienādas. Ļoti līdzīgas, mainās kaut kādi pointi. Tā kā jā, tāpat ir, ja tu gribi uzproducēt dziesmu, tas ir tik no punkta A uz punktu B, tāpat nav atšķirības, kādu mašīnu tu brauc, un šajā gadījumā nav atšķirības, kādu dāvu tu izmanto. Tā kā jābūt līdzīgiem tiem kursiem, viņi arī tādi būs. Tāpat ir RFL studio. Jā, un šobrīd izskatās, ka tāds standarts, ka kurs iesācējiem no 0 līdz savai tādai pirmajai relīzei, tā, lai tu vari piesaist un tomēr jau daļai jau pabeigt to projektu un izlaist dziesmu, ilgs 4 mēnešus, jeb 16 nodarbības, kas ir pilnvērtīgi un ko cilvēks saņem. Tas, man liekas, arī liels plus, tad, kad tu nāc uz Funky Townu, ko tu saņem. Ne vienkārši atnāc, man tur iemācīja, ko tur darīt un viss čau. Nē, jūs pirmkārt tiekat Funky Town communityjā, un ko tas nozīmē, ka mēs pušām reizi mēnesī mēs ar jums sazināsimies, būs kopīgajā čatā, hei, kā jums iet, ko jūs darat, ir kāds demo varbūt, varat kaut ko atsūtīt, mēs dosim savu feedbacku, varbūt vajadzīga kāda palīdzība, kaut kāda atbildēt uz jautājumu, varbūt vajadzīgas telpas jums. Jā. Kursa laikā sanāk vienreiz, 2 stundas mēnesī jūs varat izmantot par velti studijas telpas, lai nāktu, piemēram, jau arī ar labu akustiku un labu skaņu pastrādāt pie saviem projektiem. Tas pilnvērtīgi. Ir vēl daži plusi, kurus jūs varat vienkārši izlasīt arī mūsu Funky Town mājaslapā pie kursus. Izdomāju nestāstīt, lai cilvēks mājaslapā. Jā, savādāk mēs slēdziet ārā podcastu, ejiet uz mājaslapu, lasiet visu paši. Jā, sanāk novembris, mēs strādājam pie iesāktajiem darbiem, ir daudz, kas šobrīd gan weblapa, gan podcastu tēmas, un tā viss paralēli strādā, nav tā, ka kaut kas ir noslēdzies, vai viss fajn, viss ir izdarīts, viss pilnveidojas. Ja kaut ko mēs esam pabeiguši, tur ir vēl kur augt, un mēs paralēli to arī vienkārši darām. Tāpēc, un mēs esam nonākuši līdz decembrim. Vispār novembrī mums aizsākās viens projekts ar decembri, kuru mēs realizējām. Tas ir Omnibus projekts. Mēs šobrīd varam par to pastāstīt. Mēs piedalījāmies ar Omnibus saistītā reklāmas kampaņā. Ko mēs ar mūsu tehnisko nodrošinājumu. Jā, pastāstīju.
kas tas bija par projektu, ko mēs tieši darījām. Mēs braucām uz zoodārzu un likām kameras beigas. tas tā ir īsumā. Tātad, mēs kā Funky Towns nodrošinājām tiešraidi 24/7 no 9 dienu garumā. 9 dienu garumā no Rīgas zooloģiskā dārza Ziemeļbriežu aploka. Es nezinu, kā to pareizi nosaukt. Aizmirst bija vārds Voljēro. Jā. Un cilvēki varēja atvērt TikToku. Varbūt kāds redzēja, es pieļauju domu, ka noteikti redzēja. Tie, kas ir arī no Funky Town, redzēja, ka datorā stāvēja atvērts. Un tie, kas traumēts visu laiku, un cilvēki varēja atvērt TikToku un skatīties uz Ziemeļbriežu. Jā, un var ienākt omnibus TikTokā un redzēt arī kaut kādus izgriezumus, kur viņi tur forši tā jautri apspēlēja notiekošo, kas tur nav tā. Bet tas bija tāds projekts vispār, kurš parādījās negaidīti, un mēs viņam arī piekritām. Sapratām tāds, man ir Roberts iedrošināja, tāds izdarīsim. Davai, super mēģinām kaut kas nestandarta. Es palielam, man jau bija vīzija, un es sapratu, kas tur ir nepieciešams, jo arī tas, kad... Tev bija arī pieredze iepriekš. Jā, man ir pieredze. Runājot, ka pa podkastiem nav pieredze, ir gan pieredze. Es tikko sapratu, kad man bija 13, 14 gadi, es braucu abas sestdienas, svētdienas filmēt hokeju Ledus hallē. Tur pa 8 stundām, un arī pēc tam tas aizgājis tiešraidēm. Tā kā ir to visu strādās, tad mums ir pieredze pa video. Es gaidu šautautu. Šautauts Timim. Paldies. Es varu pastāstīt, kā es uzzināju, ka viņi filmēs Ziemeļbriežus. Mums bija, nezinu, kaut kāds podcasts, ieraksts vai kas, bet mums jau beidzās. Mēs visu kārtojam nost. Cimis saka, Nikitam, mums ir Zooms tūlītās jāsatiekas. Par aģentūru. Jā, nepasaka ar ko. Saku, labi, es iziešu ārā, es izēju ārā no telpas, ofisā sēžu blakām, un es tā kā dzirdu, ko jūs runājat. Es sēžu, spaidu telefonu, dzirdu viņu kaut ko runā. Tur zoodārs, Ziemeļbrieži, kameras tur, jā. Jā. Būs arī atskats vispār, kā mēs braucām uz turien, kā likām. Būs atskats. Būs atskats. Viņš ir iefilmēts obligāti, mēs padalīsimies ar materiālu, jo tas ir vienkārši, kāpēc gan ne, interesants projekts, nestandarta projekts. Jā, un izvilkāmies arī ārā no ofisa, tā, ka tu nesēdi visu dienu ofisā. Jā, svaig gaisu. Es ieraudzīju Ziemeļbriežus, ieraudzīju Kamilu. Man liekas, neesmu Kamilu nekad redzējis. Tur tālumā bija, es pat uzfilmēju. Tu to labs redzēji? Jā, jūs rādījāt. Tā ir, jā. Tāpēc obligāti redzēsiet mūsu visos sociālos tīklos. Es domāju, tāpēc tā. Decembris noslēdzās Abletona kurs, kurš ilga tieši 4 mēnešus. Šobrīd, kas sagaida vispār studentus, 16 nedēļas. Kas sagaida, mēs janvārī tiksimies ar cilvēkiem no kursa. Jā. Mēs sapratīsim, kuru no demo viņi līdz galam virza uz relīzi, uz tādu kā dziesmas noslēgšanu, lai viņa skan labi un lai noslēdzoties kursam, cilvēkiem ir vismaz viena dziesma, kuru viņi var parādīt, un ir tāds forši arī priekš viņam atskaites punkts. Yep. Un ar jauno gadu mēs pamazām varam vienkārši pāriet vispār uz jaunā gada mērķiem. Viņu nav daudz, bet viņi ir tādi ļoti riktīgi un pamatoti. Sanāk, ka mēs attiecīgi kursa beigām, producēšanas kursu un citu ideju kursiem būs izlaidumi. Oficiāli izlaidumi, kur cilvēki un studenti arī atrādīs savu projektu, ne tikai atskaņos dziesmu, bet arī atrādīs, prezentēs savu dziesmas projektu. Nosacīti, ka viņam būs laiks, kur viņi vienkārši atvērs, piemēram, Abletonu vai Logiku, un viņi stāstīs, šeit šo basu es, piemēram, uzproducēju tā, šeit man bija, es iedusmojos no šī, un tad parādīju, un beigās atskaņos to dziesmu. Un tas tāds arī interesants points, ko citi īsti nedara, un varbūt pat teiksim tā, labākās relīzes, kuras jau varbūt jau būs tiešām pabeigtas līdz galam, un tā cilvēkiem būs iespēja, jo mēs arī piedāvāsim izlaist caur Funky Town labelu. Un kur arī pastāstīsim, kādi tad soļi turpmāk arī jāspēr, lai vispār izlaistu savu dziesmu. Vispār varētu tad par jūsu mērķiem saistībā ar Funky Town. Šobrīd, varbūt ar montēšanu, filmēšanu kaut kāda varbūt ir. Un varat padomāt. Es zinu, kāds ir man mērķis. Es zinu, ko. Aizbraukt zārzemē, kādu projektu iefilmēt pa nākamo gadu. Jā. To, ka mūsu komanda brauc. Mēs bijām runājuši par kaut ko tādu.
uz kaut kādu tu gribēji festivālu vai Nu tas, nē, tā kā priekš klientu. Nu, kad pieņemsim. tādu. Mēs ar Jā. klientu Nē, dodamies. es biju tādu reālāku. Man jauns telpas gribētos, lai mēs paņemam jaunas telpas. Nu, tas ir viens no... Lai mēs uztaisam tādu kā riktīgu podkāstu telpu. Ka ir vairāki foni. Vairāki foni, tehnika, viss ir viena vieta, jo šobrīd mēs saprotam, ka mums bija jau par mazu šīs telpas. Jā. Tāpēc, tas ir viens no mērķiem. Bet ārzemes laba ideja, jā. Būtu forši, ka mēs piedalītos projektā, kur mēs filmētu raidījumu un kurš izlaistos, piemēram, televīzijā. Arī būtu, manuprāt, viens no tādiem ar filmēšanu saistītu un montāžu. Un, ja viss labi saliksies, tad visticamāk arī nākamgad tā būs. Šobrīd tiek veidotas pārunas. Un tāds. Šo es nezināju. Nē, kaut ko, man liekas, tu teici. Viens no klientiem šobrīd runā par to ar vienu no televīzijas kanāliem. Bet man liekas, uz nākamo gadu šis gads ir bijis labs tāds. Ja mēs skatāmies pa kalendāro gadu tāds taustīšanās, mēs esam vairākas lietas tā kā pamēģinājuši, sapratuši, kas ir mūsu stiprā puse un ko ir vērts turpināt darīt. Un nākamais gads ir vienkārši maukt un paplašināties un nelikt nekādas robežas mums pašiem. Jo, gads ir ļoti daudz un arī tāds, ko es redzēju Instagramā, kad drīz tavā maciņā iedarbos 365 dienas un tā kā nepazaudē tās darot lietas, kas nav liederīgas. Labi atzīme. Ļoti labi atzīme. Pirms jaunā gada. Vispār, man liekas, mēs tik ļoti daudz nonācām, pirmkārt, attiecīgi ieguldītiem darbam un strādājot, mēs nonācām pie ļoti daudz atziņām, kuras cenšamies piefiksēt, jo īpaši mēs varbūt Roberto arī ne tikai no tādas mākslinieckās puses, bet arī vienkārši no biznesa puses. Mēs mācāmies šobrīd arī mārketinga kursus, lai būtu lietas kursā. Neskatoties uz to, ka visticamāk projektam tiks pievienosies kāds mārketinga cilvēks, kas vienkārši par to atbildēs, bet man ir jābūt lietas kursā, man ir jāsaprot. Tāpat arī Roberts, piemēram, šobrīd saistībā ar biznesu vispār mācās. Man tik šonakt eksāmens bija. Kā tev gāja? Super, es tevi apsveicu. Man noslēguma darbs janvārī būs. Šādauts Šādauts. Tāpēc mēs paši mācāmies. Pa šo gadu mums nav bijuši tādi lieli ieberzieni un kaut kādas lielas kļūdas vai problēmas, bet bijušas vairākas mazākas, uz kuras arī tu uzreiz saproti, kad ja ir kļūda, viens ir tas, ka tajā momentā viņi tev kaut ko patraucē, cits ir, kad tas vēlkas mēnešos. Kad tev katru mēnesi tā kļūda atkal atsaucās uz tevi, un kad tu uzreiz mācies, tu uzreiz pats svarīgākais ir, kad es uzreiz to saprotu, kāpēc tā notika un piefiksēju, lai tas pēc tam neatkārtotos. Tas mācīšanās no kļūdām, nekad dzīvē nav bijusi tā kā, nezinu, reālāk, tā var pateikt, tā kā real. Tā kā real, reāli tā ir, kad, viens ir tas, no kļūdām jāmācās teiciens, tas ir visiem, ko vecāki saka un tā tālāk, bet tas, ka tu savas ādas, to jau izbaudi, tā ir pavisam cita sajūta un viņa pavisam citādāk rezonē ar tevi. Varu padalīties ar savu nākamā gada mērķi. Es gribētu, pirmkārt, Funky Townam būs, es jau minēju to, ka daudz vairāk kontenta, vispār muzikālā kontenta, arī izklaides kontenta, un es gribētu, ka nākamgad vismaz 3 YouTube šoviem būtu mans vārds un uzvārds kā producenta sastāvā. Kā produce, Nikita Elegant. Es tā viņu rakstīšu, bez sava uzvārda. Nosacīti vai podcastu, jo mēs jau bijām dalījušies ar idejām saistībā, piemēram, ar producēšanu, piesaistīt, sadarbībā ar te studiju un tā. Mēs vēlamies atsākt tādu projektu kā dekonstrukcija, kur aicināsim esošos producentus, populārus, popmūzikā, undergroundā, nav svarīgi, un kur cilvēki vienkārši stāstītu, kā tika uzrakstīta šī dziesma. Un mēs tādā arī podkāsta formātā vienkārši to izrunātu. Un, tas ir kā viens no projektiem, bet es gribu arī uz Funky Town bāzes arī tādu izklaides nedaudz materiālu veidot, arī ar mūziku saistīts. Un gribu tajā pilnveidoties un vispār arī podkāsts vai šovs, kaut čo tāds. Gribu tur vairāk attīstīties, jo saprotu, ka ir dažas idejas un gribās mācīties tamā. Arī.
Tāpēc mums visiem pa ceļam. Bet tas ir tāds svarīgs, lai veidotos beidzot nevis to, ka tu tā kā izdari kaut ko un bieži. Tas ir ar Funky Town saistīts vēl kaut kas, bet arī pašam sev tādu. Jā, tas gan. Galvenais, lai tev tas piepildu. Jā, kādam tas ir uzrakstīt dziesmu, ja, piemēram, izlaist. Jā, daudziem no mūsu komandas ir tāds mērķis ielīdz, piemēram. Gribu izlaist tur dziesmu, kāds grib izlaist albumu. Es gribu izlaist 3 šovus. Es gribu vienkārši izlaisties zem palmas un atpūsties. Jā. Katram savs. Tas arī, tāpēc labi darbiņš jāpadara. Bet jā, es domāju, ka... Ko tu domā? Vajag pateikt to, ka plānus mēs esam ieskicējuši un ļausim mūsu darbiem runāt par to. Jo pa plāniem runāt ir viens un darīt to pavisam kaut kas cits. Kāpēc mēs tā izgājām arī pa mēnešiem? Jo, lai jūs saprastu, ar ko viss sākās, lai arī mums pašiem pēc tam reāli pēc gada vai pēc 2 varētu tā noskatīties un tāds, wow, bija interesanti. Un noslēgsim gadu pozitīvi, ļoti aktīvi un daudz spontāni un nespontāni un plānotie projekti. Manuprāt, viss notiek ļoti labi. Galvenais nepadoties un vienkārši doties tālāk. Es domāju, jaunajā gadā jūs vēl vairāk, daudz vairāk, gan Rīgā, gan arī Latvijā reģionos uzzinās par Funky Town. Gribat to jūs vai nē, jūs pa mums tāpat vēl dzirdēsiet. Jā, bez variantiem. Tāpēc sekojiet lūdzu mums... Vienkārši vēlaties sekot mums sociālos tīklos. Nelūksies vairāk. Nē, gribu piesakot, nē. Ja jums ir saistošs šīs kontents un jūs saprotat, ka mums ir kopā pa ceļam, reāli piesakojiet. Ja jūs tas piepildīs, piesakojiet Funky Town visos sociālajos tīklos. Instagrams, TikToks, YouTubes. Un, LinkedIn, Pinterest, SSLV, Facebook Marketplace, Funky Town Shops. Fiverrā, jā. Tad mēs viņu piesakos. Patreonā. Jā, Patreonā. Kas vēl mums ir? Svetbankā var piesakot. Jā. Spotifyā. Tāpēc, ja jums kādas arī idejas vispār kādiem projektiem, kas ir saistībā varbūt ar mūsu kopējo tādu vīziju, lūdzu rakstat obligāti, atradīsim tos kopsaucējus, kā varam viens otram palīdzēt un vienkārši pušot. Kaut kā tā. Jums ir ko teikt, Džeki? Priecīgs nākamos Ziemassvētkus, laimīgu jauno gadu un paldies. Šis izies pirms jaunā gada? Jā, šito vajadzētu. Tā, lai jūs zinātu. 28. decembris iznāks pirms jaunā gada šis podcasts. Es šonakt negulēšu. Pasaki, ka tu gulēsi. Es šodien gulēšu. Pareizi. Un tad samontēšu. Jo es esmu profesionāls. Viņam ir vīzija. Bet jā, gribēs novēlēt vienkārši, lai jaunajā gadā visas ieceres un visi mērķi arī piepildās. Gan mums, gan jums, dārgie klausītāji un skatītāji. Un viss būs. Šito podcastu vajag uz jaungada tieši uz 12. Mums vajag ielikt postu, tagad cikos tev jāsāk skatīties podcastu, lai tieši, kad jaunais gads, tas ir trendīgi, lai 3, būtu. 4, jā, laimīgi jauno gadu un pēkšņi, iedomājies, kāds reāli ir tā. Dovai. Tas būtu bēdīgi īstenībā. Ja cilvēks jaunajā gadā, jā. Iedomājies, ir jaunais gads, tu labi, it kā vienkārši zem apratē ap sauli vienu reizi, tā kā pēc cilvēku visi tusē tā tālāk, viņi sēž klausās mūsu un vienkārši tas jau būtu forši. Iefilmē storijā, tā mēs pasakam laimīgi jaunu, ja tieši tur klusums apkārt. Es domāju vairāk to, ka daudzi varētu, piemēram, 31. klausīties pa dienu, kad, gatavojas. Jā. Klausieties šo, kad jūs cepat pierādziņus. Tad, kad arī tu pats apdomā šo gadu. Jā. Labi, jā, visiem laimīgu jauno gadu, lai foršs gads tiekamies Funky Townā vai arī sociālos tīklos. Nākat ciemos. Droši nākat ciemos uz kafiju, patrenēties, ierakstīt podcastu, uzproducēt dziesmu. Un, jā, paldies jums, Džeki. Forša bija saruna, forša bija noskatīties vispār un apskatīt, kāds tad bija šīs gads. Jā, čuru. Davai, čau. Top. Top.